Paldies Latvijas Bankas prezidentam, bet tagad individuālo uzstāšanos laiks ir beidzies, tad laiks ansamblim. Tad pirmai paneļa diskusijai es gribētu lūgt uz skatuves diskusijas vadītāju LTV žurnālistu Līvu Rauhorgeru un arī pirmās paneļa diskusijas dalībniekus lūdzu. Labdien, man ir liels prieks būt šodien šeit, redzēt visus kompetentos paneļa diskusijas dalībniekus, redzēt visus jūs un priecājos arī par visiem, kas seko šai diskusijai līdzi internetu tiešraidē. Mans vārds ir Līva Rauhorgere, kā man jau pieteica, ikdienā esmu Latvijas televīzijas ziņu dienesta žurnāliste, bet šodien man ir tas prieks un gods būt šeit Latvijas Bankas tautsaimniecības konference eigadējā un vadīt diskusiju par, nu, nevienam no noslēpums ļoti, ļoti būtisku tēmu, proti Latvijas veselības aprūpes sistēmu un konkrētāk finansējuma modeļu maiņu. Un šim pašreizējai, šai pašreizējai sistēmai tiek veltīt visdažādākie apzīmējumi – bumba ar laika degli, negodīga pret pacientiem, negodīga pret ārstiem, uz sabrukuma robežas. Tas, ko mēs varam secināt pašreiz, ka protams, ne visas šīs problēmas, bet ļoti daudz no tām atdurās pret vienu un to pašu lietu, un tā ir nauda. Un skaidrs arī, ka šobrīd Latvijas valsts ir uzņēmusies nodrošināt vairāk pakalpojumu medicīnā, nekā to reāli spēja pašreizējais finansējums. Nu, tad arī diskutēsim par to, vai jāmazina šis pakalpojumu grozs, vai ir jāpalielina finansējums, jāskatās uz efektivitātes veicināšanu vai varbūt viss kopā. Un ar to tad man būs tas prieks un gods šodien diskutēt ar kompetentu paneli. Vispirms Uldis Rutkaste, Latvijas Bankas monetārās politikas pārvaldes vadītājs. Andra Čakša, Latvijas Republikas veselības ministre. Tad Jānis Abāšins, Latvijas apdrošinātāju asociācijas prezidents. Daiga Behmana, Rīgas Stradiņu universitātes medicīnas fakultātes maģistru studiju programmu prodekāne. Uldis Biķis, akcijas sabiedrības Latvijas Finieres padomas priekšsēdētājs un pārstāvies darba devēju viedokli šajā veselības sistēmas jautājumā. Kā arī Māris Reivalds, veselības centra 4 valdes priekšsēdētājs. Labdien jums visiem! Šajā diskusijā mēs sākumā mazliet ieskicēsim, kāda tad ir tā veselības aprūpes problemātika. Protams, tā ir milzīga, mēģināsim būt ļoti koncentrēti, bet to galveno diskusijas daļu tomēr veltīsim skatam nākotnē. Cerams, apmainīsimies ar ļoti konstruktīviem viedokļiem un piedāvājumiem par to, kā tad mēs šo sistēmu varam uzlabot. Un diskusijas atspērienam es lūkšu Uldi Rutkasti sniegt prezentāciju par šiem jautājumiem. Jā, labrīt, augsts godātais valsts prezidenta kungs, ministrs kundze, dāmas un kungi. Savā šodienas prezentācijā sākšu ar to, ka atskatīšos nedaudz uz to, kāda tad pašlaik ir Latvijas veselības aprūpes sistēma. Un jāsaka, ka gan vesela virknē statistikas rādītāju, gan arī, es domāju, liels daļas iedzīvotāju pieredze liecina, ka šobrīd Latvijā veselības aprūpes sistēma ir nepieejama, ir nesolidāra, ir neefektīva un ir necaurskatāma. Un es iziešu cauri savā prezentācijā katram no šiem aspektiem, lai tālāk jau faktiski prezentētu Latvijas Bankas priekšlikumus, kā tad šo sistēmu varētu sakārtot. Veselības aprūpes sistēma ir nepieejama tādēļ, kad Latvijā apmēram piektai daļai iedzīvotāju nepieciešamības gadījumā viņam ārstu palīdzība nav pieejama. Un tas ir viss augstākais rādītājs visā Eiropas Savienībā, un jāsaka, mēs šajā ziņā
krasi izceļamies uz citu Eiropas valstu fona. Turklāt jāsaka, ka šī veselības aprūpes sistēma vienlaicīgi arī ir nesolidāra, jo ja mēs aplūkojam, kādām iedzīvotāju grupām tieši šī veselības aprūpe ir vai nav pieejama, tad mēs redzam, ka veselības aprūpe visnepieejamākā ir tieši vismazāk aizsargātājiem Latvijas iedzīvotājiem ar viszemāko ienākumu līmeni. Ja materiāli nodrošinātiem turīgiem iedzīvotājiem veselības aprūpe principā ir pieejama, tur šis nepieejamības rādītājs ir zemes 4-5% apmērā, tad tieši nabadzīgajiem iedzīvotājiem, iedzīvotājiem ar viszemākajiem ienākumiem šis nepieejamības rādītājs svārstās 25-30% robežās, kas, manuprāt, ir katastrofāli augsts rādītājs. Turklāt, ja mēs apskatām Latvijas iepriekšējo gadu pieredzi, kur mēs redzam, ka atsevišķos gados ir diezgan būtiski svārstījies no valsts budžeta veselībai atvēlētais finansējuma apjoms relatīvi pret ekonomikas apjomu, tad mēs redzam, kad neskatoties uz to, kad gados, kad ir bijis augstāks budžeta finansējums, gados, kad ir bijis zemāks budžeta finansējums, pieejamības rādītāji veselības aprūpes sistēmā nav būtiski mainījušies. Mēs redzam, ka faktiski korelācija, jeb sakarība starp finansējumu un pieejamību ir diezgan vāja visās iedzīvotāju grupās, visās iedzīvotāju ienākumu grupās. Protams, loģiski augstāk ienākumu grupā šai sakarībai droši vien, kad ir jābūt vājai, bet arī pašu zemāko vai vismazāk aizsargāto iedzīvotāju grupā šī sakarība ir vāja. Tas nozīmē, ka novirzot sistēmai nedaudz vairāk, nedaudz mazāk budžeta finansējumu, faktiski šī nauda izšķīst sistēmā un pieejamība būtiski nemainās. Par to liecina mūsu iepriekšējo gadu pieredze. Kādēļ sistēma ir neefektīva? Mēs esam skatījušies no dažādiem aspektiem, un šis varbūt ir tikai viens no ilustratīviem attēliem, kas gan jāsaka ir arī stipri simptomātiski Latvijā kopumā ne tikai veselības aprūpē, ka mēs ar relatīvi nelielu finanšu resursu apjomu uzturam salīdzinoši plašu infrastruktūru, un tā arī šajā gadījumā. Mēs atvēlot varbūt relatīvi netik daudz budžeta finansējumu veselības aprūpē, mēs uzturam tomēr pietiekoši plašu veselības aprūpes infrastruktūru vai pakalpojumu sniedzēju tīklu. Tomēr šis plašā infrastruktūra mums neļauj sasniegt gala rezultātu, labu gala rezultātu, jeb labu iedzīvotāju veselību. Ja? Un šeit ir vesels spektrs ar rādītājiem, kas liecina, ka Latvijas sabiedrības veselība ir gaužām slikta. Un tas nozīmē, ka mūsu veselības aprūpes sistēmas, šī sistēmiskā efektivitāte patiesībā ir ļoti zema. Šeit, kā jūs minēju, vesela virkna rādītāji mums ir mirstības rādītāji, viena no sliktākajiem, viena no augstākajiem Eiropas Savienībā, tai skaitā novēršamās mirstības rādītāji mums, teiksim, mēs daudz efektīvāk organizēt veselības aprūpi, mēs lielu daļu no šiem faktiski iedzīvotājiem, kas mirst no ārstējamām slimībām, mēs šo varētu novērst un faktiski iedzīvotāju skaits un iedzīvotāju veselības stāvoklis Latvijā varētu būt labāks. Un kas arī būtisks aspekts, veselības aprūpes sistēma, tīpaši finansēšanas modelis ir necaurskatāms, un šī necaurskatāmība ir faktiski vairākās dimensijās. Pirmkārt, Latvijas veselības aprūpes sistēma raksturo tā saucamais negatīvais pakalpojumu grozs. Ja daudzās valstīs tiek noteikts, kādi veselības aprūpes pakalpojumi iedzīvotājiem tiek apmaksāti, tad Latvijas gadījumā tiek noteikts faktiski, ka tiek apmaksāts viss izņemot skaidri definētus, ja faktiski tiek noteikts tas, kādi veselības aprūpes pakalpojumi netiek apmaksāti Latvijas iedzīvotājiem. Teorētiski visam pārējām Latvijas iedzīvotājiem būtu jābūt pieejamam, bet praksa rāda, ka tā tas gluži nav. Ir kvotas, ir rindas, un faktiski iedzīvotājs nepieciešamības gadījumā vēršās valsts finansētajā veselības aprūpes sistēmā, tad viņš visticamāk atdurās pret to, ka šis nepieciešamais pakalpojums dotajā brīdī nav pieejams un ir jāgaida pietiekoši ilgs laiks, lai šis pakalpojums būtu pieejams, vai ir jāsamaksā papildus nauda no savas kabatas, kā tas praksē arī bieži vien notiek, un tikai tad šis pakalpojums ir pieejams. Rezultātā tas rada ļoti lielu neziņu gan iedzīvotājiem, iedzīvotāji, kā jau Latvijas Bankas prezidenta kungs minēja, Latvijā baidās iet pie dakteriem, jo viņi nezina, vai viņiem pakalpojums būs pieejams, cik tas viņiem izmaksās gala beigās, aizejot pie viena ārsta, saņems nosūtījumu pie cita ārsta,
savukārt rindu būs jāgaida, kur savukārt uz izmeklējumu būs jāgaida rindā, tas kaut ko izmaksās un tas rada milzu neziņu iedzīvotāju starpā. Turklāt no makroekonomiskā viedokļa arī ļoti svarīgi, ka tas rada pietiekoši lielu neziņu arī no budžeta veidošanas aspekta, jo katru gadu mēs redzam, kad atkārtojas viena tā pati situācija, ka veselības aprūpē tiek piešķirts zināms finansējuma apjoms gada laikā, kā no kura mēnesis izrādās, ka šis apjoms nav pieejams un rodās nepieciešamie pēc papildus budžeta piešķīrumiem, rodās diskusija, kā finansēt šo papildus nepieciešamo finansējumu, tiek veikti dažādi piedāvājumi palielināt vienu vai otru nodokļu likmi, kas rada šo lielo nenoteiktību un faktiski būtiski pasliktina Latvijas ekonomisko vidi. Turklāt, būtisks aspekts, ka arī Latvijas veselības aprūpē ir fragmentēta finanšu resursu bāze, mēs pamatā runājam tikai par valsts budžeta finansējumu, bet veselības aprūpes finansēšanas avoti ir daudz plašāki, bez valsts budžeta mums ir arī pašvaldība līdzekļi, kas tiek veltīti veselības aprūpēm, kas netiek īsti koordinēt un sinhronizēt ar veselības ministrijas administrēto finansējumu. Turklāt, mums ir ļoti liels iedzīvotāju līdzmaksājumu. Īpatsvars. Un faktiski šie iedzīvotāji līdzmaksājumi ir ļoti decentralizēti. Katrs iedzīvotājs faktiski maksā tajā brīdī, kad saņem pakalpojumu. Un tas ir viss neefektīvākais veids, kā organizēt finansēšanu veselības aprūpes sistēmā. Tas ir pierādījies gan praksē, gan arī daudzos pētījumos šāds pētnieki nonāk pie šāda secinājuma. Plus mums ir nesakārtot sistēmu, kā tiek noteikti aprēķināti veselības aprūpes pakalpojumu tarifi, ir vesela virkna dīvainību šajā jomā. Es domāju, ļoti daudz no klātsošiem to ļoti labi zina un praksē ir pieredzējuši. Latvijā ir simptomātiski, ka veselības aprūpes sistēmā trūkst finansējuma sasaist ar kvalitāti, pat vairākās jomās, kur ir nodefinēta kvalitātes kritērija. Šie kvalitātes kritēriji netiek sasaistīti ar finansējumu, un finansējums tiek piešķirts neatkarīgi no tā, kāda tad ir šī pakalpojuma kvalitāte, laba vai slikta. Un faktiski trūkst finansējuma liederīguma un efektivitātes kontrole. Tikai viens piemērs apstākļos, kad Latvijas veselības aprūpei no budžeta finansējums tiek piešķirts varbūt relatīvi mazāk kā daudzās citās valstīs, mēs tomēr pamanāmies relatīvi vairāk ieguldīt tieši lielos investīciju projektos, tehnoloģijās un infrastruktūrā, kas ir saistīts ar lielu projektu, kas ir saistīts ar lieliem iepirkumiem. Un mēs faktiski būvējam šo veselības aprūpes infrastruktūru, bet tajā pašā laikā mēs šo infrastruktūru nenoslogojam. Tātad šo lielo, jaudīgo, dārgo medicīnas iekārtu noslodzes līmenis Latvijā ir relatīvi zems, kas faktiski nozīmē, ka pie relatīvi nelielā finansējuma apjoma iekārtās mēs investējam daudz, bet šīs iekārtas mēs faktiski neizmantojam, kas faktiski arī ir viena no liecībām par to, ka sistēma nav efektīva. Un sekas tautsaimniecībai, kā jau Rimševičs kungs minēja, ir noplicināts cilvēku kapitāls faktiski. Tā vietā, lai investētu savos cilvēkos, mēs tērējam šo naudu veselības aprūpei, bet rezultātu nepanākamu. Un varbūt mēģinot, teiksim, ieskatīties atpakaļ skatus spogulī vai pastīties, pamodelēt situāciju, kāda būtu, ja mēs veselības aprūpes sistēmā būtu reformējuši 2000. Gadu sākumā, un varbūt, kas mums ļauts sasniegt relatīvos rādītājus līdzīgus kā mums līdzīgās valstīs, mūsu kaimiņu valstīs, tad šādā gadījumā mēs būtu spējuši par piekto daļu samazināt iedzīvotāju, darbspējīgo iedzīvotāju sarukumu, ko ir noteikušas negatīvās demogrāfijas tendences un emigrācijas tendences. Tā kā veselības aprūpa arī no šī konteksta raugoties ir pietiekoši nozīmīgs faktors, kā mēs varam ietekmēt mūsu iedzīvotāju, gan iedzīvotāju skaitu, gan iedzīvotāju dzīves kvalitāte, gan arī iedzīvotāju darba spējas. Un šeit es runāju tikai par kvantitāti, šeit es nerunāju par dzīves kvalitāti un par cilvēku, ko sniedz cilvēkam labāks veselības stāvoklis. Tad redzam, ka sistēmā ir daudz būtisku problēmu. Jautājums, ko darīt? Konceptuāli, teorētiski es redzu, kad pastāv divi rīcības virzieni, viens, ko piedāvā veselības ministrija faktiski,
ieguldīt sistēmā papildus līdzekļus no valsts budžeta un mēģināt viņu administratīvi salāpīt, jeb administratīviem mērķiem censties uzlabot efektivitāti. Otrs iespējamais variants, kas ir mūsu skatījums, veikt lielākas, sistēmiskākas reformas un radīt sistēmu ar pareizi noteiktu motivāciju, kas ļauj sistēmai evolucionējot pastāvīgi uzlabot tās efektivitāti un liederību, un līdz ar to tas ļautu esošo finansējumu, gan piesaistīt papildus finansējumu, gan izmantot pieejamo finansējumu daudz efektīvāk un liederīgāk. Ja mēs paraugamies uz līdzinējo Latvijas veselības aprūpes sistēmas evolūciju, uz reformām, kas ir veiktas, tad faktiski sistēma, kāda tā ir šobrīd, ir iedibināta jau pietiekoši sen. Mums ir tā saucamais vienotais veselības aprūpes pakalpojumu pircējs. Jau no 2002. Vai pat jau ar zināmiem iedīkļiem kopš vēl agrāka laika perioda. Un prakse liecina, ka neskatoties to, ka ir bijuši daudz mēģinājumu, ir bijuši dažādi starptautisko institūciju novērtējumi un ieteikumi, ir bijis neskaitāms reformu piedāvājumu klāsts. Diemžēl saviem spēkiem administratīvi šo sistēmu mēs neesam spējuši kopš neatkarības atgūšanas sakārtot. Pretēji tam, kā varbūt to ir izdarījuši mūsu kaimiņu valsts, ja, Lietuva un Igaunija, kur objektīvi rādītāji liecina, kad šī situācija ir labāka nekā Latvijai. Līdz ar to es personīgi būtu skeptisks, vai administratīviem mērķiem mēs šo sistēmu pēkšņi spētu sakārtot, ja, un kam būtu jānotiek, lai tas tā notiktu. Turklāt, ja mēs runājam par papildus finansējumu un dažādiem izskanējušiem priekšlikumiem par to, kad veselības aprūpes finansējumu nodrošināšanai vajadzētu iezīmēt daļu no nodokļiem vai novirzīt daļu no nodokļu ieņēmumiem, tai skaitā runa iet par darba spēka nodokļiem, sociālās apdrošināšanas iemaksām, iedzīvotāju ienākumu nodokļiem, mēs redzam, ka faktiski jau šobrīd Latvijā šī nodokļa nasta uz darba spēku ir ļoti augsta, salīdzinot ar kaimiņu valstīm. Un ja mēs mēģinātu replicēt Lietuvas-Igaunijas praksi, iezīmēt sociālās apdrošināšanas iemaksas apjomā, kāds tas ir mūsu kaimiņu valstīs, tad faktiski mūsu nodokļu sloks pieaugtu neproporcionāli augstu. Un tas visvairāk ir redzams, vislabāk ir redzams starptautiskā salīdzinājumā. Mēs redzam, ka šobrīd jau Latvijas darba spēka nodokļu nasta ļoti augsta. Mēs esam jau apsteiguši Zviedriju un faktiski esam tuvu Somijas līmenim. Ja mēs vēl paaugstinātu, piemēram, sociālās apdrošināšanas iemaksas par 3% punktiem, mēs jau pārsniegtu Somiju un pietuvoties augstiem Francijas un Itālijas līmenim. Ja mēs atvēzētos un iet vēl tālāk un ieviest, kā tas ir Lietuvā, 9% vai kā tas ir Igaunijā, 13% punkti no sociālās apdrošināšanas iemaksām, tad mēs faktiski būtu Eiropas valsts ar vislielāko darbspēku nodokļu slogu. Ja. Kas Latvijai nav pieņemama, jo Latvija ir konverģējoša valsts, Latvija ir valsts, kas konverģē ienākumu ziņā, un lai šis konverģences process noritētu veiksmīgi, konkurētspēja un tieši darbspēka jomā šī konkurētspēja darbspēka nodokļu jomā mums ir ļoti, ļoti svarīgs aspekts. Tas visnoteikti kavētu tātad šo mūsu attīstību. Un arī citu nodokļu iezīmēšana ir faktiski problemātiska, jo tā lieta jau ir, ja mēs iezīmējam 1, 2, 3% punktus no dažādiem nodokļiem, un šeit es esmu uzlicis faktiski galvenos nodokļus, kas ienes lielākos nodokļu ieņēmumus Latvijas budžetā, tas faktiski neatrisina situāciju, jo fundamentāli jau problēma nemainās, vai mēs iezīmējam daļu no nodokļa, kas mums garantē faktiski tikai nelielu daļu no nepieciešamā veselības aprūpes finansējuma, vai mēs vienkārši šo finansējumu piešķiram no kopējiem nodokļu ieņēmumiem. Atšķirība nav nekāda. Atšķirība tikai tad, ja mēs iezīmējam nodokli apjomā, kas ir 100% pietiekams, lai sektu veselības aprūpes izdevumus, tas, teiksim, garantē šī finansējuma tādu noturīgumu un finansējuma dinamiku līdzi ekonomikas attīstībai. Turpretī, ja mēs tikai nelielu daļu iezīmējam, nelielu daļu no finansējuma iezīmējam kā garantētu nodokļa, daļu no nodokļa ieņēmumiem un pārējo tāpatās piešķiram no budžeta ikgadējā budžeta veidošanas procesā, daudzu valstu pieredze liecina par to, ka tas pēc būtības nemaina
situācija. Līdz ar to, ja mēs vēlamies iezīmēt kādu nodokli veselības aprūpē, mums ir jāatvēzējās diezgan plaši un faktiski jāiezīmē pietiekoši liela nodokļa daļa, piemēram, 8% no pievienotās vērtības nodokļa, lai mēs sasniegtu esošo 16. Gada budžeta izdevumu līmeni veselības aprūpē vai 11% no iedzīvotāju ienākuma nodokļa, 12% punktus no sociālās apdrošināšanas iemaksām vai no arī 100% no akcijas ieņēmumiem par alkoholu un tabaku, bet tad šis akcijas nodokļa likums būtu jāpalielina 2,4 reizes. Ja. Tagad raugoties no budžeta reālijām, diezin vai šāda situācija ir šobrīd realistiska. Ko darīt? Mūsu piedāvājums ir veikt kardinālākas reformas veselības aprūpas finansēšanas modelī un faktiski ieviest tā saucamo regulēto konkurenci, kas ir balstīta uz obligāto veselības apdrošināšanu. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka faktiski par veselības aprūpas pakalpojumiem maksātu nevis valsts, bet maksātu faktiski apdrošināšanas sabiedrības. Un šis finansējums veidotos, kad pirmkārt liela daļa no finansējuma tāpatās nāk no valsts budžeta un tiktu sadalīta apdrošināšanas sabiedrībām caur riska izlīdzināšanas fondu, atbilstoši tam, teiksim, iedzīvotāju saslimstības riska profilam, kāds no kuram apdrošinātājiem tajā portfelī būs. Un otra finansējuma daļa nāktu no iedzīvotāju iemaksām vai līdzfinansējuma, ko viņi veiktu, ejot pie apdrošinātāju un iegādājoties apdrošināšanas polisi. Turklāt skaidrs, ka visi Latvijas iedzīvotāji diezin vai varēs atļauties šos apdrošināšanas maksājumus veikt, un mēs piedāvājam faktiski noteikti skaidrs iedzīvotāju grupas, kad bērniem un vecākiem cilvēkiem ja pensionāriem šo apdrošināšanas polisi pilnībā iegādājas valsts, un tikai iedzīvotāji, kas var atļauties maksāt, kas ir strādājošie iedzīvotāji, tie veic šo līdzmaksājumu iegādājoties apdrošināšanas polisi. Un šis mūsu modelis nodrošina faktiski caur regulētu konkurenci. Un regulētu konkurenci nozīmē, ka valsts joprojām ir nozīmīgākais sistēmas spēlētājs. Valsts faktiski nosaka spēles noteikumus. Valsts nosaka, ka apdrošinātājs iedzīvotājs nedrīkst diskriminēt pēc viņa veselības stāvokļa apdrošinātājiem, jo viņš piedāvā polisi iedzīvotājiem, tad viņam jāpiedāvā. Viņš nedrīkst atteikt to polisi iegādi vecākiem, slimākiem iedzīvotājiem. Viņiem polisi jāpiedāvā visiem iedzīvotājiem par vienu to pašu cenu. Viņš nedrīkst diskriminēt, kad jauniešiem piedāvā lētāku polisi vai vecākiem cilvēkiem piedāvā dārgāku polisi. Ja. Tas ir valsts ar regulējumu skaidru un gaišu atrunā šos noteikumus. Un tad savukārt apdrošinātāji savā starpā konkurē un strādā ar pakalpojumu sniedzējiem, lai piedāvātu iedzīvotājiem pēc iespējas kvalitatīvāk tātad šo apdrošināšanas paketu. Vai nu par lētāku cenu, vai nu, teiksim, ar plašāku sniegto pakalpojumu apjomu. Bet sistēmas pamatā ir, kad valsts nosaka bāzes polises segumu, jeb faktiski šo minimālo pakalpojumu grozu, kam polisē ir jābūt, un tas ir skaidri valsts definēts. Valsts faktiski kopā ar apdrošinātiem veids skaidru un gaišu izceno, cik kuri pakalpojumi maksā, un nosaka šīs polises maksimālo cenu. Ja. Un tālāk jau apdrošinātāji, ja viņi spēja vienoties ar pakalpojumu sniedzējiem par izdevīgākiem noteikumiem, tad viņi var piedāvāt vai nu polisi lētāku, vai piedāvāt iekļaut polisē plašāku pakalpojumu skaitu. Un, protams, brīvprātīgā kārtā var, teiksim, piedāvāt iedzīvotiem arī iegādāties plašāku apdrošināšanas polises segumu. Ko tad nozīmē šāds modelis Latvijas iedzīvotājiem sabiedrībām? Kā es minēju, tas nozīmē skaidri definētu, precīzi izcenot un iedzīvotājiem pieejamu veselības aprūpas pakalpojumu grozu. Caur valsts un privātu apdrošinātāju konkurenci, faktiski mēs nodrošinātu, kad ir šis konkurences dzinuls, konkurences motīvs uzlabot, pastāvīgi uzlabot tātad šo piedāvājumu. Sniegt iedzīvotājiem kvalitatīvāks un pēc iespējas lētāks tātad šos veselības aprūpas pakalpojumus. Iedzīvotājiem tiek piedāvāt plaša izvēles iespēja, nediskriminējot nevienu iedzīvotāju. Visiem iedzīvotājiem būtu pieejams polis, 100%, visiem iedzīvotājiem būtu pieejams polis, un ar šo polis iedzīvotājs neraizēties par to, vai viņam pakalpojums būs vai nebūs pieejams, un cik tas viņam, vai tas viņam kaut ko papildus izmaksās vai neizmaksās,
viņš varēs iet pie ārsta un uz skaidri zināmiem definētiem noteikumiem saņemt šo veselības aprūpes pakalpojumu. Un tas, protams, arī nozīmēt maksātspējīgu un veselo iedzīvotāju solidarizēšanos ar masturīgajiem iedzīvotājiem. Jo kas notiek šobrīd? Šobrīd faktiski būtisks finanšu risks gūstās tieši uz slimo cilvēku, uz slimo pacientu. Jo, ņemot vērā Latvijas augsto līdzmaksājumu apjomu, tad faktiski par pakalpojumu lielā mērā samaksā cilvēks tieši tajā brīdī, kad viņš ir saslimis. Ja. Mūsu modelis piedāvāt savu apdrošināšanas sistēmu šo finanšu risku izlīdzināt un faktiski, kas nozīmētu to, ka par veselības aprūpes pakalpojumu maksāt veselais, nevis slimais iedzīvotājs, maksāt visu sabiedrību. Ja, un tātad faktiski šie maksājumi slimajiem iedzīvotājiem tajā brīdī, kad viņi ir saslimuši, būtu daudz mazāk nekā šobrīd. Un to mēs redzēsim arī turpmākajos attēlos. Un kā jau es minēju, tātad faktiski šis mūsu piedāvātais modelis, viņš nodrošinātu konkurenci visos aspektos iedzīvotāji, tātad faktiski rūpīgi analizēt apdrošinātāju piedāvājumu, apdrošinātāji, līdz ar to būtu motivēti konkurējot savā starpā piedāvāt iedzīvotājiem pēc iespējas labāku apdrošināšanas piedāvājumu. Savukārt viņi būtu motivēti arī strādāt ar pakalpojumu sniedzējiem, kas savukārt arī pakalpojumu sniedzēja galā nodrošinātu konkurenci un radīt motivāciju strādāt un piedāvāt pēc iespējas efektīvāk, kvalitatīvāk, plašāk un labāk pakalpojumu grozu un faktiski neefektīva darbība netiktu dotēta no valsts budžeta, kā tas notiek līdz šobrīd. Daudz ir bijis diskusijas un pārmetumi par to, ka Latvijas bankas piedātais modelis ir nesolidārs, un tas faktiski būtiski pasliktinātu veselības pieejamību veselības aprūpes sistēmai. Tas tā gluži nav. Un runājot par solidaritāti, kā jau es minēju, Latvijas bankas piedātais modelis, tātad šo finanšu risku pārdalot savu apdrošināšanas sistēmu, viņi faktiski palielinātu solidaritāti. Jo, kā jau es minēju, šobrīd no savas kabatas veselības aprūpes pakalpojums apmaksā slimais. Mēs piedāvājam, ka faktiski lielu daļu no tātad šiem veselības aprūpes pakalpojumiem apmaksāt visu sabiedrību un slimāja cilvēka, kas ir saslimis gadījumā, tātad šis finanšu risks un maksājumi būtiski mazinātos. Jau šobrīd, ja mēs apskatām statistikas rādītājus, katrs Latvijas iedzīvotājs vidēji gadā no savas kabatas par veselības aprūpes pakalpojumiem samaksā tūlu tiem pašiem 300 eiro. Bet atšķirība ir, ka katrs Latvijas iedzīvotājs nav pacients un slimais. Maksāja tikai pacients un slimais. Tas nozīmē, ka uz pacientu un slimo gūstās neproporcionāli daudz lielāks šis finanšu sloks. Pacients un slimais maksā daudz vairāk par šiem 300 eiro gadā. Mūsu piedāvājums ir, ka caur apdrošināšanas modeli šie riski tiek izlīdzināti. Visa sabiedrība līdzmaksā par to, ka tajā gadījumā, ja kādam sabiedrības lodzeklim nākotnē notiks nelaime, viņam būs šī slimība un būs jāiet un jāsaņem šie veselības aprūpes pakalpojumi, tad viņam šie veselības aprūpes pakalpojumi tiks garantēti bez būtiskiem papildus maksājumiem. Ja. Un tā ir diezgan liela atšķirība. Manuprāt, diezgan, kas nozīmē, manuprāt, diezgan būtiski solidaritātes pieaugumu. Tā, kaut kas nestrādā pūts, tā aizgāja. Plus valsts caur sociālā politika joprojām saglabājās pietiekoši daudz iespējas, pat ja, mēs pieņemam, ka nosakot un skaidri definējam tātad šīs sabiedrības grupas, kurām 100% apmaksātu valsts, tātad šo apdrošināšanas polisi un kurām būtu jāveic līdzmaksājums, pat ja šajā gadījumā mēs uzskatām, ka joprojām ir, teiksim, pietiekoši liela nevienlīdzība un daļa no sabiedrības to nevarēs atļauties, tad protams, pastāv vesels spektrs sociālās politikas instrumentu, kādas ir arī šobrīd, kā kompensēt varbūt nabadzīgākajiem un masturīgākajiem iedzīvotājiem šo polises iegādi. Ja, tā kā tur ir, tā ir valsts sociālās politikas funkcija un tā šeit var tikt izmantot, un tā arī tiek izmantota daudzās citās valstīs, kurās ir ieviesta obligātā veselības apdrošināšanas sistēma. Un otrs jautājums, par ko mēs esam saņēmuši kritiku, kad Latvijas bankas piedāvājums faktiski vēl vairāk samazinās veselības aprūpes pieejamību, kas arī tā nav un ir pilnīgi pretēji, jo mūsu piedāvātajā gadījumā faktiski katram Latvijas iedzīvotājam būs veselības apdrošināšanas polise, ar kur viņš varēs iet
uz polikliniku, uz slimnīcu pie savu ģimenes ārsta un saņēmt šo veselības aprūpas pakalpojumu. Un ja mēs apskatāmies Eiropas valsts pieredzi un sadalām Eiropas valsts grupās, kurās ir faktiski centralizēta vai valsts apmaksāta viena maksātāja apmaksāta veselības aprūpas sistēma, valsts, kurās varbūt ir vairāki maksātāji reģionālās slimo kases, bet kur iedzīvotājiem nav izvēles iespēja izvēlēties tieši pie kura apdrošinātāja iegādāties veselības aprūpas polises. Un valstis, kurās ir vairāki apdrošinātāji, kurās ir šī konkurences elements, kurās ir iespēja iegādāties veselības aprūpas polises, tad mēs redzam, ka pieejamība veselības aprūpas pakalpojumiem ir visaugstākā tieši to valstu grupā, kurās ir šis konkurences elements un kurās iedzīvotājiem ir iespēja izvēlēties savu apdrošinātāju. Tā kā cita valstu pieredze liecina par pilnīgi pretējo, kā obligātās apdrošināšanas elements sistēma, kas ir balstīta uz regulētas konkurences elementiem, faktiski palielina iedzīvotājiem pieejamību veselības aprūpas pakalpojumiem. Nu, un tie ir praktiski, acīm redzot, ja šāds veselības apdrošināšanas modelis tiktu ieviests, tad ļoti daudziem strādājušiem šo veselības apdrošināšanas polisi iegādātos darba devējs, un es domāju, arī Biķkungs par to pieskārsies savos komentāros. Jau šobrīd mēs redzam no apdrošinātā asociācijas datiem, kad pietiekoši liela daļa no šobrīd nodarbinātajiem Latvijas iedzīvotājiem, viņiem jau ir šī veselības apdrošināšanas polisi jau brīvprātīgā kārtā. Ja. Tā kā es domāju, ka šis solis vai lēciens apdrošināšanas virzienā nemaz praktiski nebūtu tik liels salīdzinot jau ar šī brīža de facto esošo sistēmu, kur mums ir maksas medicīna un kur mums cilvēki jau ir faktiski brīvprātīgā kārtā iesaistījušies lielā mērā veselības apdrošināšanas sistēmā. Darāmie darbi, es laikam jau esmu pārtērējis savu laiku, tie visi ir uzskaitīti Latvijas Bankas obligātās veselības apdrošināšanas koncepcijā, kas katram konferences dalībniekam ir pieejama mapītē, bet kā es minēju, tur ir vairāki skaidri soļi, kas būtu jāveic, sākot ar to, ka būtu jānodefinē pozitīvais pakalpojumu gros, un tad skaidri jānosaka, kas tad ir iekļaujams šajā bāzes pakalpojumu polisē, tas būtu skaidri un precīzi jāizcena atbilstoši faktiskajām izmaksām. Jānosaka iedzīvotāju grupas, kuras pilnībā apdrošina valsts, kuras veic šos līdzmaksājumus, jāaprēķina, cik tad mums ir šis trūkstošais finansējuma apjoms, jānosaka polises cena. Atkal kaut kas ķerās. Protams, kas ir viens būtisks elements, ir arī e-veselība. Tad, ieviešot obligāto veselības apdrošināšanu, skaidrs, ka tā būtu arī jābalst uz e-veselības sistēmu, kvalitatīva e-veselības sistēma, kas ļautu izsakot visām izmaksām un izmaksu pamatotībai, un tālāk apdrošinātāji varētu šo informāciju rūpīgi analizēt un sakot līdz veikt šo izmaksu kontroli. Būtu jāpārveido Nacionālās veselības dienas par valsts apdrošināšanas sabiedrību, kas savukārt konkurēt ar privātajiem apdrošinātājiem. Un skaidrs, ka praktiski sākotnēji valsts apdrošināšanas sabiedrība visticamāk ieņemtu lielāko tirgus daļu, jo privāti apdrošinātāji no savas kapacitātes viedokļa diez vai uzreiz varētu teiksim, pilnvērtīgi iesaistīties šajā sistēmā. Tā kā es minēju, valsts loma sistēmā būtu joprojām diezgan būtiska. Riski izlīdzināšanas mehānisms, kas būtu rūpīgi jāizstrādā un faktiski arī jāveic diezgan nozīmīgs likumdošanas sakārtošanas darbs un tad jāizveidē veselības apdrošināšanas likums, kas noteikti, ka veselības apdrošināšana ir obligāta visiem iedzīvotājiem. No manas puses tas būtu viss. Jās paldies un būšu priecīgs atbildēt uz jautājumiem. Paldies, Rutkas kungam par plašo prezentāciju. Aicināšu arī visus klātesošos viesus ekspertus, kas ir šeit zālē, arī visus, kuri vēro diskusiju interneta tiešraidē, iesaistīties, lietojot tēmturi Reformas LV, rakstiet Twitterī, ja rodas kādi komentāri, jautājumi. Bet tas, ko es sadzirdēju šajā prezentācijā, atgriežoties vispirms pie šīs veselības sistēmas diagnozes, ir, ka Latvijas Bankas vērtējumā šī sistēma ir nepieejama, nesolidāra, neefektīva, necaurskatāma. Vispirms vaicāšu veselības ministrei Andai Čakšai, piekrītat, kādi papildinājumi var būt šai veselības sistēmas diagnozei īsi?
Nu, ja droši vien tās pirmās sajūtas klausoties, un tā nav pirmā reize, kad es klausos šo prezentāciju, un Latvijas Bankas piedāvātais modelis ir nu, skaisti nodrukāts skaistā grāmatā, es teiktu, tā sajūta ir tāda, ka tu sēdi klases vecāku sapulcē, un tev ļoti skaidri saka, ka jūsu bērns slikti mācās, viņš nedara to labi, to nedara labi, un to nedara labi, un vienīgais, ko es jums varu ieteikt, mainiet bērnu. Un nevis ļoti skaidrs priešlikums, ka mums ir vajadzīgas individuālas stundas un tas, ko es redzu struktūrālās reformas ietverā, skaidru formātu, kādā veidā mēs optimizējam slimnīcu tīklu, strādājam tātad pie tarifa cenām un sakārtojam tās lietas, kas tiešām diagnostikā ir diezgan precīzi attiecībā uz efektivitāti, bet redzam tikai to vienu soli, mainam bērnu. Un tam es līdz galam nevaru piekrist, jo manā skatījumā pie tik ilgstoša finanšu deficīta, un te ir daudz bijušie ministri arī zālē, ir varbūt vispirms jāpievērš vecāku uzmanību bērnam. Un es domāju, ja mēs to šobrīd esam tikuši, tad pie tā arī būtu jāturās. Bet runājot par pašu šo diagnozi, par uzskaitītajām, kā jūs salīdzinājāt bērna problēmām, vai tā jūs piekrītu? Es pilnīgi piekrītu, ka diagnoze ir ļoti precīza. Es droši vien varētu vēl daudz vairāk sliktas lietas nosaukt, bet nu, par savu bērnu ir jāmāk pateikt arī kaut kas labs. No apdrošinātāja viedokļa, Bašinkungs, kāda pieredze un jūsu pieredzēs redzētie robi veselības sistēmā? Robi? Robi, nepilnības. Nu, es jau domāju, ka Rutkas kungs ļoti precīzi tos robus arī tā kā iezīmēja, tā kā faktiski jau tā vienkārši sakot varētu teikt tā, ka pateicoties tiem robiem, apdrošinātāji, privāti apdrošinātāji ir spējuši šo biznesu tā kā arī attīstīt. Tā kā, nu, tā ir tāda, nu, tāda sarkastiska varbūt realitāte, bet nu, tā nu, tas ir. Sanāk, ka jūs nemaz tā ļoti neesat no savu biznesa viedokļa. Nē, nu, no mūsu biznesa viedokļa, jo valsts pusē ir lielāka nekārtība un mazāk šis te gros, jo lielākas iespējas ir privātajiem tā kā strādāt. Nu, tā ļoti vienkārši. Vaicāšu tādā gadījumā Behmans kundzei, nu, tas liela problemātika ir šī efektivitāte, kas arī tika uzsvērta. Kas jūsuprāt ir šīs efektivitātes galvenie slāpētāji šajā sistēmā? Jā, nu kopumā paskatoties uz tām ļoti samilzušajām problēmām un esot sistēmā tiešām ilgus gadus, es gribētu teikt tā, ka jāsāk ir ar pārvaldības sistēmu. Jo būtībā mēs tiešām neredzam to lielo kopējo sistēmu. Un pārvaldības sistēma nozīmētu to, pirmkārt, ka mēs zinām, kāda ir katras iesaistītās puses loma un atbildība, jo būtībā šobrīd mums ir valsts, mums ir pašvaldības un mums ir privātie uzņēmēji. Un nekad sistēmā līdz galam vienkārši nav bijis pateikts, kas par ko atbild un ko katrs vispār šajā sistēmā gatavojas darīt. Būtībā mūsu nelaime ir tā, ka mēs esam centušies saglabāt no iepriekšējās sistēmas pārmantoto šo te sistēmu, kur mēs izliekamies, ka var maksāt nekā, mazāk nekā pakalpojums maksā, ka mēs nemaksāsim pilnu ārstēšanas schēmu pacientam, gan jau kaut kā viņš kaut ko pats atradīs. Ja? Būtībā nav bijuši tāda pareiza sistēmiska pieeja. Un būtībā tikai tad, kad mēs skaidri pateiksim, kāda ir valsts, pašvaldības un privāto loma, sāksim ar to, tad mēs arī sapratīsim, kam kas ir jāfinansē. Un būtībā tikai tad mēs arī varēsim sākt runāt par efektivitāti. No darba devēja viedokļa, Biķa kungs, Behmans kundze tikko teica, ka daudz kas ir jāpiemaksā vai nu cilvēkam pašam, vai daļā gadījuma to veicis darba devējs. Kā jūs izjūtat šo veselības sistēmu? Pirmkārt, droši vien, kad ir labi, ja ir mērām lieluma, un viens mērām lielums, kas iekrita acīs, ko Rutkas kungs pieminēja prezentācijā, bija 20% īsāks veselīgs darba mūžs, tātad cilvēkam sanāk 20% īsāks. Un no darba devējiem, liekas, tas ir viens no svarīgākiem kritērijiem, lai cilvēks būtu veselīgs un viņa spēja strādāt kvalitatīvi būtu garāka. Es vēl varētu pieminēt otru skaitli, kas, manuprāt, ir, varētu būt diezgan pārsteidzoši daudziem zālē sēdošiem. Latvijas finieru gadījumā mums vairāk kā 10% uz katru darbinieku ir slimības dienas. Tātad no tā, ko gadā strādā, 10%. Vai tas nozīmē, ka mums ir ļoti slims kolektīvs? Nē, taču, noteikti, ka nē. Un tas nozīmē, ka patiesībā darba devējs ir ļoti gribošs
palīdzēt veselības nozarei, saviem darbiniekiem, likt kopā resursus, lai mēs kopā patiesībā censtos garantēt cilvēkam iespēju, ja nu viņš gadījumā arī saslimst, tad viņš tomēr atgriežas darbspējīgs darbā. Un kā piemēra es varu teikt tā, ka ja Latvijas finieru darbspēku nodokļos samaksā 7000 eiro gadā, un papildus mēs tērējam, kā mēs uzskatām darbiniekam naudu, lai gan varētu ārstēties, gan arī nodrošinām tātad arī atalgojumu tenī laikā, ka viņš slimo, ka viņš var tērēt arī varbūt tādu daļšu atalgojumu veselības aprūpē 590 eiro. Tā ir arī, manuprāt, pietiekoši liela naudas summa, kuru būtu jāņem vērā veselības nozarei. Varbūt mums kopā jāstād mērķi un kopā vairāk jārunā, kā risināt šīs problemātikas un galā kā tikt pie veselīgiem un labstrādējušiem, kvalitatīvi strādējušiem darbiniekiem. Jā, tas, ko mēs dzirdējām par šo pienākumu sadali par to skaidriem noteikumiem, kurš par ko maksā, kurš par nu, ko jā, un atbied. Ja runā vēl par veselības apdrošināšanu, tā jau viņš šodien ir. Un arī mēs, protams, Latvijas finieris, dodam iespēju saviem darbiniekiem. Mums gan jāpiezīmē, ka šis atbalsts par veselības apdrošināšanu, ko mēs pērkam, ir arotbiedrības biedriem. Jo mēs uzskatām, lai labāk pārnestu nu, kvalitatīvu zināšanas un kopējās lietas, kas mums ir svarīgas, tad mēs patiesībā tas viens no instrumentiem atbalstīt, lai cilvēks stātos arotbiedrībā. Mēs varētu tālāk dot vārdu Revalda kungam. Jūsu veselības centrs reāli darbojās šajā sistēmā, un es domāju, viss, par ko šeit teorētiski un uz papīra un ciparos runā, jums tā ir jūsu ikdiena. Kas ir tā īsi diagnosticējot veselības sistēmu, jums tie sāpīgākie punkti, kurus izcēlt? Nē, nu, sistēma dažādi raksturot, un es kādreiz saucu, ka tā ir hroniska mazasanība, ar ko slimo šī sistēma. Tā ir sistēma, kurā valsts finansējums ir kā caurumēns deķis, kuru uz visām pusēm rausta pakalpojums sniedzēja, grupējoties bez dažādām pazīmēm, esam tur privātie un publiskie, universitātes slimnīcas, vidinālās slimnīcas, primāra aprūpa, sekundārā, terciālā un tamlīdzīgi. Mēs diezgan kādreiz pat destruktīvi, tāpēc, lai darbotos, teiksim, sistēmas uzlabošanas vārdā raustam šo deķi, un šajā sistēmā nav neviens īsti laimīgs, ne ārstniecības personas, ne arī pacienti. Lūk, no otras puses, šajā sistēmā ir dažādi paradoks, un ja mēs skatāmies, vai šī sistēma ir efektīva vai ne, tad mums ir arī jāatcerās dažas salīdzinājumi. Viss Latvijas sistēma, apmēram 700 ar kāpējā miljonu veselības aprūpas budžets, ko valsts atvēla. Patiesībā ir viens slimnīcas ar apmēram 500-700 gultām gada budžets normālās valstīs. Mēs spējam šo sistēmu dīvainā veidā uzturēt ar ārkārtīgi pliekaniem resursiem. Un to arī parāda šis pasaules bankas, arī atzinums, kurš vienlaicīgi konstē, ka tā sistēma no vienas puses varētu būt efektīvāka, bet mēs esam savā ziņā esam tomēr efektīvi, tāpēc, ka mēs spējam to nodrošināt. Diemžēl mēs esam spiest arī kaut ko ziedot visā šajā lietā. Un tas, ko mēs ziedojam, kā tad šī sistēma tika uzturēta, mēs tad upurējam šeit mūsu cilvēku resursu darbspēku atalgojumu, kuri, diemžēl, balso ar kājām un lielā mērā pamet šo valstu vai uz citām profesijām strādāt. Mēs upurējam ar to, ka mums vēl nav ieviestas stingras kvalitātes sistēmas, mums ir varbūt nepietiekami labi attīstīta infrastruktūra, ir par maz servisu un dažādas tādas lietas, ko pacienti labāk gribētu redzēt. Lūk, tā kā, un vēl viena atziņa tāda, ka pasaulē nav vispār tādas optimālas veselības aprūpes sistēmas. Un vēl mēs zinām, ka ir ļoti bagātas valstis, kuras veltam milzīgas resursus veselības aprūpē, bet darbojas samērā neefektīvi. Ļoti svarīgi. Mums ir jāmeklē šis labākais no iespējamiem. Šajā mirklī es gribētu iesaistīt arī no zāles. Ekspertu zinu, ka šeit ir Toms Baumans, Rīgas Stradiņu universitātes attīstības prorektors. Jūs varētu dot piecelties, kur jūs esat, mēs varētu iedot jums mikrofonu. Un saprotu, ka jums arī ir skatījums un vēlme kodolīgi dot ieskatu, kāds ir šī brīža veselības sistēmas efektivitātes problēmas. Godātais prezidenta kungs, godātie panelisti, patiešām bija prieks dzirdēt saturīgu diskusiju, kurā ir ļoti daudz konstruktīvā, jo iepriekš, diemžēl, ir dominējis tāds emocionāls pieskāriens. Man liekas, ka šis ir pēdējais laiks, kad vajadzētu palīdzēt ministrei iesaistīt apdrošinātājus, lai tā nauda, kas iet caur viņiem, nonāk kopējā katlā, vajadzētu palīdzēt iesaistīt privātos maksājumus, tos legalizējot kaut kādā kopējā sistēmā. Un sistēma šeit gadījumā var būt kopēja tikai tad, ja šie trīs finansējumi apvienojās.
Un man liekas, ka šajā mirklī visiem ir skaidrs, ka bankas modelis piedāvā apvienot šos trīs finansējumus. Tā pašā laikā, ja mēs paņemtu palielināt nodokļus un politiķi par to lēmu, tad 80-90 miljoni neko nemainīt, jo tā nauda izšķīta sistēmā. Pirmkārt, tāpēc, ka ir jāsadz sistēmas fiksēti izdevumi, reģionālās slimnīcas par to maksās, jeb kur iestādi par to maksās. Otrkārt, mums ir Kerkungs un arotbiedrības māsu algas, ārstniecības personāla algas ir ļoti zemas, tad nākošais izdevuma sloks aizies tur, un pacientiem pieejamība nepalielināsies. Tad vienīgais veids ir apvienot šis finansējums, un es gribētu varbūt lūgt un aicināt ministres viedokli par to, kā varētu šos visus spēlētājus, arī darba devējus un tirdzniecības rūpniecības kameru un privātos integrēt lēmumu pieņemšanā, lai palīdzētu nozarei nonākt pie saprātīga risinājuma, jo, kas man baid, līdz šim ir dažam ļoti skaidrs viedoklis, kad bankas modelis nedar, bet jāpalielina PVN. Paldies. Čakškundze, varbūt jums ir uzreiz ideja. Nu, man pirmām kārtām gribētos tomēr teikt, ka tas, kur mums tiešām ļoti vajadzētu palīdzību, ir, ja mēs runājam par tiem darbiem, ko arī Rutkas Skundze minēja, un stāsts ir tātad par slimnīcu tīklu optimizēšanu un efektīvu resursu izmantošanu. Šobrīd jūs, mēs zinām, ka ir Pasaules bankas ziņojums, kurš skaidri parāda, ka ne visu pieejamo resursu mēs izmantojam efektīvi. Un kas notiks nākamajā dienā? Nākamajā dienā būs demonstrācija par to, ka mēs nedrīkstam pieskarties vienai vai otrai slimnīcai, nedrīkstam aiztikt vienu vai otru centru vai aizkart vienu vai otru personu. Tad mums ir jārunā par tarifa izmaiņām un tarifa metodikas sastādīšanu un vienlaikus tātad līdzīgi kā izglītības sistēmā jāpasaka saturs. Kas tad ir šis pakalpojums saturs? Kas ir šie kvalitātes kritēriji, un to savukārt ļoti precīzi pateica Revalda kungs. Mēs šobrīd uz kvalitāti nevaram spēlēt, kamēr nav pietiekami liels finansējums. Bet vispirms ir jāizdara šie mājas darbi, sakārtojot lietas, jo mēs varam iet uz kādu modeli mēs gribam, bet kura būs tā mistiskā, jocīgā roka, kas to visu sakārtos, vai jūs zinat to spēku, kurš to var izdarīt, tā nestrādājot. Es īsti neredzu, ja kāds to var tā pateikt, kas to izdarīs, lūdzu. Šajā diskusijā mēs varētu mēģināt meklēt tos, kuriem kurus darbus deleģēt. Par šo pašu tēmu ielūkojoties Twitter komentāros, nu, pie problemātikas, laikam jāpiemina, šeit Ieva raksta, Latvijā ir divu veidu medicīna, maksas medicīna un bezmaksas medicīnas nepieejamība. Es domāju, ka tas otrais būtu tas, gan pirmais, gan otrais būtu tas, no kā mēs gribam izvairīties un radīt šo pieejamo medicīnu visiem valsts iedzīvotājiem. Tad dzirdējām problēmu, patiesi ir ļoti daudz, mēģinām šobrīd ķerties pie risinājuma meklēšanas un attiecībā uz veselības sistēmas finansēšanas modeļiem, būtībā jau ļoti daudz gadu tiek dažādās formās locīts šis obligātās veselības apdrošināšanas jēdziens, bet jāatdzīst brīžiem tas ir mulsinošs, jo kaut vai nu pat Pasaules veselības organizācija pateica, ka pēc būtības Latvijā jau ir obligātā veselības apdrošināšana, katrs iedzīvotājs ar saviem nodokļiem valstī samaksā attiecīgi gaida atpakaļ kaut kādu pakalpojumu. Tad, lai mēs saprastu šajā diskusijā, vai mēs esam uz vienas platformas daudz maz, es gribu aicāt, varbūt Rutkas kungs vispirms, kas ir tas, ko Latvijas banka tādā in the nutshell saprot ar obligātu veselības apdrošināšanu. Jā, paldies. Varbūt nedaudz atbildot uz iepriekš izskanējušo repliku par to, kurš tad būs tas spēks, kas, teiksim, atrisinās šo visu solas problēmu. Nav finansējuma, nav kvalitātes, nav finansējuma. Manuprāt, es minēju, ka tā varētu būt konkurence. Ja? Konkurence varētu būt tas dzinuls, kas faktiski veicinātu sistēmai darboties efektīvāk. Tas strādā daudzās jomās. Medicīna, protams, ir ļoti specifika, līdz ar to brīva konkurence šajā jomā nedarbojās. Bet regulēta konkurence parāda, ka mūsdienās daudzas valsts ir spēruši šo soli. Tā nav kaut kāda jau ilgstoši aprobēta lieta, tā ir pietiekoši jauna lieta, bet ir valsts, kas ir parādījuši, kad pareizi veidojot, pareizi kalibrējot sistēmu, viņi var strādāt ļoti efektīvi. Griežoties pie obligātās veselības apdrošināšanas jēdzienas. Obligātā veselības apdrošināšana, manuprāt, tas galvenais aspekts ir, kad visi iedzīvotāji tiek iesaistīti sistēmā. Apdrošināšana veselības aprūpē strādā tikai tad, ja viņa ir obligātā kārtā. Privātā apdrošināšana faktiski nav īsti apdrošināšana, jo tur ir šis morāla hazarda problēma, kas nozīmē, ka iedzīvotājs iespēja apdrošinātāji tikai tajā gadījumā, tad, kad viņš skaidri zinās, ka viņam nākotnē ir paredzama būtiski izdevumi par veselības aprūpes pakalpojumu.
problēma. Ja viņš zina, ka viņam ir kāda konkrēta slimība, tad viņš ies un savukārt apdrošinātājs negribēs šim cilvēkam pārdot polisu, jo viņš zinās, ka, ja viņš pārdos polisu slimam cilvēkam, viņam radīsies neproporcionāli lielas izmaksas. Tādēļ ir vajadzīga šī obligātā apdrošināšana, kur resursi tiek koncentrēti no visas sabiedrības, vienkopas un tālāk tiek efektīvi sadalīti. Un apdrošinātājiem vienmēr būs motivācija rūpīgi sekot līdz un kontrolēt, kā tad šie resursi tiek iztērēti. Ja? Un vēl jau vairāk, ja tur būs konkurences elements, tad tas to visu pastiprinās un sistēma evolucionēs uz daudz efektīvāku stāvokli. Jūsu skatījums piebildu par to satura definēšanu, jo, protams, ka apdrošinātājs vienmēr būs ieinteresēts efektīvākā pakalpojumā, kas nozīmē arī zaudējumu saturā, jo tā medicīnas galvenā problēma ir tiešām par to satura definēšanu, kas tad ir šajā pakalpojumā, jo, lai spētu divi pakalpojumi konkurēt ar cenu, vienīgā viņu iespēja ir tātad vai nu samazināt algu, vai nu samazināt kvalitātes kritērijus, jo kas tad slēpjas zem kvalitātes kritērijiem? Tas, cik daudz kādas tehnoloģijas mēs iesaistam, lai šis pakalpojums tiešām būtu labs un dotu rezultātu, vai tas iedzīvotājs kļūtu veselāks pēc tam. Līdz ar to, konkurējot ar cenu, mēs mazinām saturu vai piespiežām pakalpojumu sniedzēju sniegt sliktāku iespējams pakalpojumu. Jautājums, kā izvairīties no tādas situācijas. Un tam ir risinājums, un risinājums slēpjās vārdā regulēta konkurence, tieši vārdā regulēta. Ir valsts, kas to jau ir aprobējuši un pietiekoši attīstījuši pietiekoši tālu, kad sistēma strādā. Un tāpēc es minēju, ka valsts loma ir šeit svarīga, ka valstī ir jādefinē tad šis minimālais pakalpojumu grozs un minimālais pakalpojumu standarts. Un nav tā, ka apdrošinātājs būs vienmēr tendēts uz lētākās cenas meklējumu, jo viņš zina, viņš savam klientam piedāvās sliktu, veselības aprūpes pakalpojumu par lētu cenu, tas klients pēc mēneša būs atkal pie viņam, viņam būs jāmaksā vēlreiz. Pavisam īsti dosim Bāšiņa kungam. Jā, pavisam īsti, jo es piekrītu, tieši tā arī ir, tikai tanī gadījumā cena par pakalpojumu vairs nav tāda, kā ir minēts, teiksim, bankas piedāvātajā modelī, jo šobrīd, ja mēs paskatāmies, kas polisē ir rakstīts, tad tur maziem burtiņiem ir uzrakstīts, nu, pie 300 eiro prēmijas cenas polisē maziem burtņiem ir uzrakstīts, ka ne kardiovaskulārās operācijas, ne onkoloģiskās operācijas, ne onkoloģiskā ārstēšana nav apmaksāta. Nu, var jau piekrist tam, ka visam ir sava cena, teiksim, arī kardiooperācijām, bet lai kardiooperācijas būtu iekļautas cenā, tur, teiksim, uz šo nelielo salīdzinoši nelielo cilvēku skaitu, tur tā polises cenai jābūt pilnīgi citai. Bet Priekš tam ir visi šie te izlīdzināšanas mehānismi un fondi un tam līdzīgi. Bišķi pa citu lietu, man liekas, šī te diskusija, kas bija starp ministri un Rutkasta skundzi kungu, faktiski ir mazliet tāda diskusija, man liekas, par tirgus ekonomikas pamatbūtību, kur tirgus ekonomika pati par sevi ir tāda, kas ir, nu, kas dzen to progresu uz priekšu un par spīti tam, ka tā cena tiek spiest uz leju vienalga no otras puses pieprasījums, kas to cenu un to servisu atkal dzen uz augšu. Tā kā tas ir tāda līdzsvara, pastāvīga līdzsvara meklēšana un tas ir, nu, tirgus ekonomikas grāmatās, man liekas, pirmajā nodaļā aprakstīts. Tā kā man jau liekas, ka faktiski veselības aprūpe par spīti tam, ka tā ir specifiska nozare, tomēr arī varētu būt daļa no sava veida kontrolētas, teiksim, tirgus ekonomikas. Tajās pašās grāmatās ir rakstīts, ka veselības aprūpe neietilps klasiskajās ekonomikas paradigmās. Dažādas grāmatas lasīju. par veselības, paliekot pie veselības aprūpes sistēmas un varbūt turpinot par bankas piedāvāto modeli, tad kā vienu no iespējamajiem risinājumiem. Bāšiņa kungs, apdrošinātāji tur ir viena no centrālajiem spēlētājiem šajā sistēmā. Es gribu no jums dzirdēt konkrētas lietas, pie kādiem priekšnoteikumiem, ja jūs varat uzskaitīt, jūs vispār esat gatavi šajā projektā iesaistīties. Nu, faktiski ļoti vienkārši divas lietas. Pirmā lieta tas ir stabils gros, respektīvi nevis pavasara un rudens gros, bet stabils gros visu cauru gadu. Un otra lieta ir funkcionējošajā veselība. Jo tas ir priekšnoteikums tam, lai sistēmā būtu statistika, lai sistēmā būtu caurskatāmība. Un, nu, man liekas, šeit man liekas, šī lieta ir vajadzīga pie jebkura modeļa. Tā kā tā e-veselība noteikti ir viens, nu, mums ir tikai divi, tā kā es teicu, e-veselība un stabils gros.
Pavisam īsti, Čakškundze, šīs divas lietas patiesībā izklausās gan apjomīgas, lai pretendētu uz tādu kārtīgu reformu pašas par sevi. Tagad viņas ir nosauktas par priekšdarbiem reformai, vai mēs neesam sākuši no nepareizā gala? Nu, tas ir tas, ko es mēģinu nepārtraukti teikt, ka stāsts lielākoties ir par pakalpojumu satura definēšanu, tātad šī groza precīzu definēšanu un cenas aprēķinu, un otrs ir arī par visu statistikas uzskaiti un analīzi, ne tikai uzskaiti, bet arī izmantošanu lēmumu pieņemšanā, kas šobrīd nenotiek ļoti labi. Bet varbūt ir jāsāk ar to, nevis ar finansējumu. Bet mēs jau ar to arī sākam. Tie darbi, ko mēs šobrīd darām un ko es arī bankai atkārtot, es teiku, lūdzu, nākat palīgā, palīdzat mums izveidot sistēmu, palīdzat rēķināt un izdomāt metodi, kā vislabāk aprēķināt tarifu, bet mēs nepārtraukti atgriežamies pie tā, kas ir interesantāk. Es gribētu šajā brīdī vajadzēt Behmans kundzei, vai tas, ko jūs dzirdējāt bankas prezentācijā par viņu skatījumu uz finansējumu modelu, obligāto veselības apdrošināšanu ar privātajiem apdrošinātājiem, vai tas, jūsprāt, ir ceļš uz efektivitāti veselības sistēmā? Nu, jāsaka, ka, protams, mums ir jāsaprot, ka jebkur vienā vai otrā gadījumā, nu, piemēram, ja tā ir tieši valsts budžeta dotācija, tad, protams, šeit iesaistās milzīgs administratīvais resurs, kas nodrošina, kuram ir jānodrošina efektivitāte. Savukārt, ja tas ir vairāk apdrošināšanas modelis, tad tas skaitās vairāk pašregulējošs modelis, kurš būtībā pats vairāk rada šo un stimulē. Tur ir vairāk stimulī tieši ekonomiskai efektivitātei. Bet jāsaka atklāti, ka mums varbūt patiešām vajag vairāk tādas sarunas un diskusijas par pašiem elementārākajiem pamatjautājumiem, jo kā mēs, kā es sāku arī pārvaldības modelis, tātad kāda pārvaldības sistēma, spēlētāja loma, bet vēl nākamais, kas ir ļoti būtiski, ka mums arī par apdrošināšanu runājot ir jāsaprot. Manuprāt, tas bankas piedāvātais modelis nenozīmē obligātu privātu apdrošinātāju iesaistīšanu, tika runāts par vienu valsts apdrošināšanas iestādi, kas arī varētu būt. Un tad šeit ir tālāk jādiskutē, šis modelis būtu jātīsta, vai mēs runājam par valsts apdrošināšanu, vai mēs runājam par valsts budžeta dotāciju plus privāto apdrošināšanu, tad kāda tad šī sistēma mums kopumā ir? Jo apdrošināšana tā nav tikai caur privātiem apdrošinātājiem. Tā var būt gan caur valsts institūciju, gan aģentūru, gan arī iesaistot privātos. Bet tad ir ļoti svarīgi nodalīt, ko kurš sedz. Un tas, kas ir neefektīvi, nedrīkst atļaut, lai notiek pakalpojuma duplikācija. Kā šobrīd, piemēram, mums absolūti nevaram runāt par normālu privāto apdrošināšanu Latvijā, jo privātam apdrošinātājam nav nišas. Viņš duplicē valsts pakalpojums būtībā, ko valsts nespēja apmaksāt. Ja? Un tā ir ļoti neekonomiska sistēma. Un vēl, kas ir ļoti svarīgi, ja mēs runājam par apdrošināšanas sistēmām, tad šobrīd Eiropā, principā, arī tur, kuri tradicionāli vecās, senās, un teiksim, kaut vai sociālās apdrošināšanas sistēmas Vācija, ja? Tur tāpat 50% ir nepieciešama valsts budžeta tiešā dotācija. Tā ir Vācija, Holanda, tāpat arī Austrija būtībā. Tad valsts mazina risku un sedz izdevumus par hroniski slimiem pacientiem. Es domāju, ka mums jārunā ir vairāk nevis par maznodrošinātiem un maksātspējīgiem, jo Latvijā atklāt runājot tā starpība ir ļoti maza. Un ja cilvēks arī maksātspējīgs ar vidējiem ienākumiem saslīms, tad būtībā viņš momentā var nokļūt maznodrošinātā statusā. Tas nozīmē, ka pareizākais ir iet šo te saslimšanas slimības un hroniskā rakstura principu. Un valstī ir jāuzņemas arī sekt izdevumus par hroniskiem pacientiem. Jā, Biķikungs, lūdzu. Es varbūt vēlreiz gribētu teikt, ka apdrošināšana ir instruments, kas palīdz vairāk stimulēt reģistrētos ekonomikas īpatsvaru. Jo nu, mums ir, man liekas, sen visiem zināms, tāpat kā mēs redzam, ka uz ielām mēs neievērojam satiks noteikumus, tad diezgan daudz mēs nemaksājam nodokļus. Apdrošināšana ienes prizmu, kad mēs uzaicinām tos dalībniekus, kas mazāk ienes nodokļus, tomēr piedalīties veselības finansēšanā. Apdrošināšana nenozīmē visas nozares 1,3 miljārdus pārtaisīt polisē. Tas nozīmē, ka tā ir viena daļa, kas patiesībā stimulē pacientu uzvedības maiņu, visu Latvijas iedzīvotāju uzvedības maiņu, sasaisti starp nodokļu nomaksa vai starp papildus nomaksa ar apdrošināšanas polisi, nu un to pakalpojumu, ko saņem, kvalitatīvo pakalpojumu, ko sniedz veselības nozare.
Bet, principā, es saklausu jūs teiktajā, ka jūs atbalstītu šādu pieeju. Bet šeit mēs runājam par to, ka iedzīvotājiem būtu kaut kāds ikmēneša maksājums lielāks vai mazāks par šo apdrošināšanas polisi. Mans jautājums bija darba devējiem, vai jūs neredzat iespēju, ka varbūt darbiniekiem kaut kādu daļu var sekt darba devējus no šādas, piemēram, polisi? Nē, nu viennozīmīgi, tad droši vien, ka var sekt kā iedzīvotājs, tā arī darba devējs. Tas jau ir droši vien darba devēji arī savā starpā sacenšās un veido ne tikai vienkārši atalgojumu, vienu atalgojumu, bet atalgojumu plus daži un dažādi instrumenti, nu, kas piesaist varbūt tās konkrētas cilvēkus konkrētam uzņēmumam. Tā kā mēs jau šodien, kā es minēju, pietiekoši daudz finansējumu, papildus, tas, ko mēs šobrīd nesaprotam, kur mums būtu vairāk jānovirt līdzekļi. Īstermiņa jautājuma risināšanai tas ir. Ja cilvēks ir saslimis, tad viņam ir jāpalīdz, vai ilgtermiņa jautājumā. Tas atkal par uzvedības mājiņu. Nu, piemēram, Latvijas finierim šobrīd ir, mums ir koplīgumā rakstīts, ka ja tu deklarē, ka tu esi nepīpētājs, tevi divas plus atvaļinājuma dienas. Tā ir ilgtermiņa investīcija mūsu darbiniekam, un viņi maina savu uzvedību, mazāk kaitē savai veselībai, un patiesībā droši vien būs mazāks pacientu nu, dienu skaits, kad viņš pavada šī veselības nozarē. Nu, tad līdz ar to mums kā darba devējiem būtu ļoti būtiski saprast, ar ko mums nodarboties, vai ar prevenciju, vai ar glābšanu. Tā ko šajā brīdī mēs vairāk gribētu runāt par ilgtermiņa redzējumu, par to, kā uzlabot dzīves kvalitāti, varbūt tās ilgākā termiņa. Jā, es došu vārdu Rēvalda kungam par bankas modeļu piedāvājumu. Arī jūs esat, tu kurš tāpat kā apdrošinātāji arī, veselības nodrošinošās iestādes ir centrālais elements. Jūs redzat veiksmīgu darbību šādā modelī, kā banka pašreiz prezentē? Jā. Garīgi sakot, mana tēze ir samērā vienkārša, un esmu vairāk kārt arī pārbaudījis pie kolēģiem no pakalpojumu sniedzēja puses, ka mums nav tik vitāli svarīgi, kas administrēs, svarīgi, kā to darīs. Kā tiks uzbūvēts šis resursu administrācijas mehānisms. Un arī man tāds uzņēmēja domāšanas veids, un es arī vakar no tirdzniecības rūpniecības kameras saņēmu uzdevumu izveidot SWOT analīzi šiem pa lielam abiem variantiem. Publiska institūcija, kas administrē naudu, privāti apdrošinātāji vai kombinēts variants. Un tur, protams, kad katrai no šīm pusēm ir savu plus un mīnusi. Un mums privātiem pakalpojumu sniedzējiem ir pietiekam liela, milzīga pieredze, par sakot, strādāt ar visiem trijiem finansu avotiem, gan Nacionāla veselības dienestu, gan brīvprātīgi apdrošinātājiem, gan ar pašiem pacientiem, protams. Lūk, tad šeit lielos vilcienos skatoties uz to, kā būtu labāk, tad vēlreiz jāsaka, ka lielā mērā mēs esam spiesti modelēt šo rīcību, balstoties uz pieņēmumiem, tā kā tas, ko es tagad teikšu, ir zināmā mērā pieņēmumu, bet viņi balstās zināmā pieredzē. Un ja mēs skatāmies, teiksim, uz privātiem apdrošinātājiem, tad šobrīd mēs redzam, ko, ka nu, privāti apdrošinātāji tomēr ir organizācijas, kur uzdevums ir nopelnīt kaut kādu naudu īpašniekiem, tad tur obligāti būs kaut kāds peļņas elements. Es pieļauju, ka varētu uzlikt kaut kādu peļņas limitu matrici, bet tomēr, un savukārt šis nosacījums ir līdzinājā praksē rādījis, kad patreiz brīvprātīgi apdrošinātāji viņi ļoti fokusējās uz cenu, bieži ignorēt kvalitāti. Ne visi, bet tas ir vadošais, un tieši lielākās kompānijas to tā dara. Un tā ir liela problēma, jo savukārt kvalitāte veselības aprūpē ir ļoti, ļoti svarīgs elements, tāpēc, ka nekvalitatīvs drīz darbs velk līdzi šī darba darīšana vēlreiz, tātad papildus izmaksas ir jāspēj. Tātad, ja mēs runājam par regulētu tirgu, tam ir jābūt tā, ka ir optimāla cena, piefiksētas, izmērāmas, pārbaudītas kvalitātes. Un, protams, kad ir jārespekt arī pacienta izvēle par vitamīnu. Vai veselības pakalpojumu sniedzēji savukārt ir gatavi uzlabot, vai jūs redzat iespēju uzlabot savus pakalpojumus, jo arī tā ir būtiska daļa šajā konkurencē? Nē, nu neapšaubām, kad viņa privātie pakalpojumu sniedzēji no godīgas konkurences nebaidās no vienu brīdi. Mēs pat esam parādījuši ļoti augstu dzīvotspēju, arī esošies vājos apstākļos, jo mēs esam vienīgā bezproblēma zona. Mums nevajag ne dzēst mūsu kredītus, ne dot kaut kādas papildu naudas. Mēs par to arī diezgan niecīgo finansējumu tiekam galā. Pamatā ekonomiskā formula ir šķērs subsidēšana, bet to mēs izdaram. Un šobrīd mēs tādā vēlreiz esam dzīvelīgi, mēs nebaidāmies no kvalitātes. Un arī vecajā sistēmā mums līdz vēl pagājušā gada beigām bija tāds elements kā laboratorijas analīžu finansēšana, kuras tika finansētas pēc cita modeļa. Tur nauda sekoja pacientiem. Šiem modeliem bija mīnus, kas slikti strādāja bremzes, tāpēc viņš tika reformēts.
Bet tas, ka naudas sakoja pacientiem, novēr pie tā, ka Latvijā ļoti labas laboratorijas, privātās. Ja, kas ir milzīgi liela tīkli, kuros ir kvalitātes varības sistēmas, kas ir akreditētas starptautiski, un tā bija pacienta izvēle. Tā kā mums tas nebaida. Es gribētu vaicāt Rutkas kungam šajā mirklī. Viens no tādiem pīlāriem efektivitātei jūsu modelī ir tieši tas, ka apdrošinātāji sniegs savu ieguldījumu šajā konkurencē, meklējot kvalitatīvāko. Revalda kungs saka, paši šeiz tā īsti nenotiek. Jūs nebaidi šī te uz papīru un reālās situācijas, varbūt pretnostatījums šajā miklī? Jā, kā jūs minēju, tad šobrīd veselības apdrošināšana nav apdrošināšana. Tas ir vienkārši apdrošināšanas kompānijas, kas apmaksā tad, to, ko neapmaksā valsts. Un veselības apdrošināšana strādā tikai tad, pilnā mārījā viņa ir obligāta. Ja notiek šī risku sadali, un skaidrs, ka šobrīd veselības apdrošināšanas tirgus salīdzinot ar veselības nozares kopējo finansējumu, tad ieskaitot budžeta finansējumu, privāto finansējumu, ļoti maz. Jāsaprot, ka ieviešot obligāto veselības apdrošināšanu, tad šis apdrošināšanas tirgus daudz kā ar šo jas, tas nozīmē, ka apdrošināšanas kompānijām ir pavisam cita interese, pavisam cits mēroks, kurā darboties, tas nozīmē, ka apdrošināšanas kompāniju fiksētās izmaksas sadalās uz daudz lielāku klientu skaitu, un tas nozīmē, ka apdrošināšanas kompānijām ir daudz lielākas iespējas sadalīt šos riskus, ja, un viņām ir motivācija strādāt efektīvāk, noturēt pie sevis šos klientus, un ja viņš grib noturēt pie sevis šos klientus, tad viņam jārēķinās, ja apdrošināšanas kompānija meklēs lētāko pakalpojumu un nekvalitatīvāko un apmaksās savam klientam tikai lētāko un nekvalitatīvāko pakalpojumu, tad nāk, kad klients pēc laika būs atkal pie viņa klāt un prasīs, man vajag papildus ārstēšanos. Ja. Līdz ar to tad šiem apdrošinātājiem pilnīgi mainās motivācija strādājot obligāti apdrošināšanas tirgu, un viņam, teiksim, šis ilgtermiņa skatījums, motivācija tieši iet šajā ilgtermiņa skatījuma virzienā būtiski pieaug. Ja. Tā kā ir fundamentāls atšķirības, vai tā ir brīvprātīga, vai tā ir obligāta apdrošināšana. Turklāt daudz valsts pieredze rāda, ka sistēmā, kurā ir obligātā veselības apdrošināšana, arī, teiksim, uz brīvprātības principiem, teiksim, kādam klientam, kurš varbūt vēlās saņemt augstākas, teiksim, kvalitātes standartu, var doma, teiksim, labāku palātu vai, teiksim, atrasties slimnīcā viens pats palātā vai saņemt kādu, teiksim, ekstra klases pakalpojumu, ko var piepirkt klāt apdrošināšanas polisē brīvprātīgā kārtā, daudz cilvēku to labprāt izmanto. Un arī apdrošināšanas biznesa viedokļa piedāvāt šādus pakalpojumus ir daudz izdevīgāk. Jā, paldies, Beknams. Es domāju, ka šeit noteikti rodas jautājums par kapacitāti un par resursiem. Jo, ja mēs redzam, ka šobrīd, teiksim, valsts sistēmai pietrūkst resursus, lai izveidotu tādas pamatsistēmas, kā piemēram veselības tehnoloģiju novērtēšanu, kvalitātes sistēmu ieviestu, lai būtu sistēma, kas regulāri seko tarifiem un viņus pārēķinātu. Ja? Tas nozīmē to, ka ņemot vērā, kā darbojas apdrošināšanas sistēmas, tad apdrošinātāji visā pasaulē ir vienojušies. Katrā valstī viņiem ir jumta organizācijas, tie ir zinātniski institūti pamatā. Piemēram, Holandē ir vairāki zinātniski institūti, kas strādā uz apdrošinātājiem. Ja? Vācijā tāpat ir zinātniski institūti gan pie universitātēm, pamatā pie universitātēm, kas arī rēķina tarifus, kas vērtē tehnoloģijas, kuras ieviest, kuras neieviest, jo būtībā mēs nevaram cerēt to, kad Latvijā ieviešot, kad šīs apdrošināšanas kompānijas būtībā katra atsevišķi spēs to izdarīt. Bāršinkungs. Jā, nu šim punktam noteikti var piekrist, kad šinī mirkli apdrošinātāja kapacitāte nav tā milzīgākā un faktiski uzreiz pat apdrošinātāji nebūtu gatavi tos 700 vai vienalga 1 miljārdu, teiksim, caur sevi izlaist un to sistēmu nodrošināt, sistēmas funkcionalitāti nodrošināt. Par to, ko Revalda kungs teica, jā, var piekrist, ka apdrošinātāji ir tie, kas vēlas šo te tirgus ekonomikas pamatu, kas ir pa labāko cenu, labāko servisu. Nu, tā ir, mēs spiežam uz cenu. Tā kā faktiski tas, ko apdrošinātājs spēj sistēmā nodrošināt, tas ir nu, faktiski trīs lietas. Konkurence, šis te tirgus ekonomikas tā kā elements, kontrole, respektīvi tas ir tas, lai mediķi darītu to, kas būtu jādara un nedarītu nevajadzīgas lietas. Un trešais faktiski ir šis te servisa elements. Par to, ka mūsu lamā, teiksim, ka apdrošinātāji būtu tie, kas vēlētos strādāt ar peļņu, jā, vēlētos, bet tie ir svaru kausi, kur vienā svaru kausā tev ir kaut kāda garantētā vai
peļņa ar kaut kādu jumtu, teiksim, ar limitu, pieņemsim tur 5%. Otros svaru kausos ir tie ieguvumi, ko šie te brīvās ekonomikas elementi dod, šī te konkurence un kontrole. Tā kā, nu, tie tādi savu veidu svaru kausiņi. Viena cita lieta, ko es, kam es gribēju pieskārties pēdējais teikums, ir faktiski tas, ka man kā pilsonim arī gribētos redzēt, kurš no šiem te trim modeļiem, piesaucot to, ko Rimševits kungs no rīta teica, ka mūsu ekonomika atdziest, man gribētos redzēt, kurš no šiem trim modeļiem 5-10 gadu griezumā būtu tā kā Latvijas ekonomikai labākais. Tīri no matemātiskiem aprēķiniem, no matemātiskiem elementiem. Kurš kuram no šiem trim modeļiem būtu lielāks pienesums pie IKP? Šāds aprēķins visticamāk jāveic, ņemot vairāk vismaz publiski pieejamie. Šie modeļi nav ļoti līdz detaļām redzami un izstrādāti pagaidām. Mums, diemžēl, ir jāiet ļoti straujiem soļiem uz priekšu. Es noteikti vēlos pieskarties otrajā diskusijas daļā arī veselības ministrijas piedāvājumu, bet pēdējais jautājums par bankas modeli, ko nevar ignorēt, ir šis solidaritātes jautājums un ir, ko Rutkacis kungs jau minēja, pārmetumu par to, ka visiem iedzīvotājiem neatkarīgi no viņu maksātspējas, šis maksājums par polis būtu vienāds. Mans jautājums ir, vai jūs redzat, ka varētu šajā sistēmā būt runa par kaut kādu diferenciētu maksājumu, vai Rutkacis kungs, jūsprāt, šis modelis joprojām strādāt, ja mēs tomēr dažādos līmeņos šo maksājumu noteikti? Nu, kā es minēju, ir skaidri jādefinē grupas, tātad iedzīvotāju grupas, kam apmaksā valsts un kas veic šo līdzmaksājumu. Un parasti, kā tas notiek citās valstīs, tātad šis līdzmaksājums visiem ir vienāds, bet tālāk caur sociālās politikas virām, iesaistot sociālos darbiniekus, tātad iedzīvotājiem, kas to nevar atļauties, ir paredzēta kompensācijas mehānismi. Vai tās būtu, teiksim, ienākuma nodokļa atlaides, vai tas būtu tieši pabalsts mājsaimniecībām polises iegādei, tas ir valdības rokās izvēlēties un iestrādāt šos sociālos elementus sistēmā. Bet skaidrs, ka līdzmaksājumam vajadzētu būt arī no konkurences viedokļa. Tajā brīdī, ja iedzīvotājiem ir jāiet un jāveic šis līdzmaksājums, viņš jau daudz rūpīgāk sekos līdz tam, kāds ir šis apdrošinātāja piedāvājums un kurš viņam būtu vispiemērotākais. Tādā veidā radot arī konkurenci un motivējot apdrošinātājus strādāt pie tā, lai iedzīvotājiem piedāvāt tiešām labāko piedāvājumu. Un Čakšs kundzei vēl attiecībā uz bankas piedāvāto modeli. Šobrīd, nu, acīm redzami, jūs sliecaties par labu, ka ir vispirms ir jāizdara citas lietas, pirms pievērsties šāda tipa obligātajai veselības apdrošināšanai. Vai jūs redzat, ka kaut kādā stadijā vēlāk pie šī jautājuma var atgriezties, tad, kad iespējams kādi citi elementi veselības sistēmā ir sakārtot? Man liekas, ka mēs joprojām ignorējam to, ka veselības aprūpes sistēmā šobrīd nu, katastrofāli patiesībā pietrūkst vienalga finansējumu, kuru no šiem modeļiem mēs šodien neizvēlētos. Jo arī tas, ko saka Rutkacis kungs, daļu tātad šo iedzīvotāju finansēs valsts sistēma. Tātad mēs runājam par visām aizsargātajām grupām. Mēs runājam, ka tarifs šobrīd nav precīzs un nenosedz visu pakalpojumu. Līdz ar to arī šobrīd izvēloties bankas modeli, naudas apjoms jau nepietiks. Jo, ja mēs skatāmies uz šiem 250-300 miljoniem, es būtu priecīgi, jā, ka viņi vienlaicīgi uzreiz parādās, bet tieši šī konkrētā summa nosedz tikai ambulatoro sadaļu. Un pēc tam mēs runāsim ne tikai par to, ka iedzīvotāji diferencējas, bet diferencējas arī kādi pakalpojumi, kurā vietā ir. Tas nozīmē, ka mēs sarežģītāku pakalpojumu attīstību, zināmā mērā, nu, noliedzam. Bet es teiktu, sāktu ar to, ka vispirms ir jābūt pietiekamai naudas apjomam vispār. Bet vēlāk mēs varam atgriezties pie šādas? Droši vien, ka diskusijas vienmēr var būt atvērtas par to, ka sadzirdēt labo visā. Es vienkārši aicinātu banku palīgā pie citiem darbiem vispirms un tad pie šī. Jā, es tikai īsu repliku, lai ievies skaidrību, tad šie eventuāli 300 eiro gadā, tā ir papildus nauda jau esošajiem budžeta finansējumu. Tas nav, teiksim, tas vienīgais finansējuma avots, kas tad seks tad visu apdrošināšanas polisē iekļauto pakalpojumu klāstu. Tas būs papildus jau esošajiem budžeta finansējumam, kas tiks novirzīts savu riska izlīdzināšanas fondu. Tā kā tā ir papildus jauna nauda valsts administrētā sistēmā. Pieļauju, ka par šo modelu mēs varētu diskutēt vēl vairāk šādas panēļa diskusijas, bet šobrīd pievēršamies veselības ministrijas skatījumam uz to, kā šis finansējuma modelis būtu reformējams. Čakškundze, jūs varētu ieskicēt savu pozīciju, savu piedāvājumu.
Nu, mēs no Veselības ministrijas puses runājam par valsts, universālu valsts apdrošināšanu, kad valsts finansējums nāk no valsts kopējiem nodokļiem un šos finanšu līdzekļus administrē Nacionālais veselības dienests, kas arī nosaka kvalitātes kritērijus tam, kāds pakalpojums tiek piepirkts. Jo tie mājasdarbi, par kuriem jau runāju iepriekš, neatceļās nevienā gadījumā, jo stāsts par skaidru pakalpojumu sniegšanas tīklu, par to, kādam ir jābūt pakalpojumam, kā viņam seko līdz, kādas tehnoloģijas tajā izmanto, paliek tieši tā patās, lai tas būtu efektīvi. Un nākamais solis, protams, tad ir, mēs runājam par konkurences pakalpojumu sniedzēju starpā, šobrīd gan sargājot hospitālo etapu, tur, kur ir sarežģītie pakalpojumi un tie, kur ir finansiāli visi ietilpīgākie, bet ambulatorija un dienas stacionāri pakalpojumi, kas abi divi ir ambulatori, tātad neatkarīgi no piedarības formas ir konkurences tirgū. Un līdz ar to nodrošinot visiem iedzīvotājiem pieejamu, un tie mērķi ir tātad, lai pakalpojums ir pieejams visiem iedzīvotājiem, lai šis pakalpojums ir tieši tik kvalitatīvs, lai būtu efektīvs, un šajā gadījumā stāsts ir par finanšu apjomu, kas ir nepieciešams, lai to nodrošinātu, un iedzīvotājs ir pasargāts, lai brīdī, ja viņš saslims, tas neradītu viņam tik lielu zaudējumus, ka padara viņu nabadzīgu, ko mēs zinām, Latvijā ir diezgan nopietna problēma. Un pats svarīgākais mērķis ir, protams, mēs runājam par tautsaimniecību, bet par veselīgiem dzīves gadiem. No Latvijas neatkarības tātad mums ir pieauguši 8 šie gadi, bet mūsu mērķis ir vēl 10 vismaz dabūt klāt, lai mēs dzīvotu ilgāk veseli. Protams, šobrīd ir jautājums kā, jautājums atkal par finansēm, jautājums par to, 19. Gadā mērķis 12% no valsts budžeta jautājums kā? Piesaistot naudu. No kurienes ar kā? Es saprotu, nodokļu pārdala ir tas, uz ko jūs mērķējat, bet nu, ir divi avoti šobrīd, ja mēs tā skatāmies. Pagājušā nedēļā mēs līdzīgā konferencē, bet, protams, vairāk runājot par veselības modeli, ko piedāvā veselības ministrija, aicinājuši eksperts no Pasaules veselības organizācijas un arī no OECD. Un, ko viņi skaidri parādīja, jo šobrīd mums ir iespēja esošā budžeta ietverā novirzīt vairāk finansējumu veselības aprūpei, jo tas minimums, kas ir nepieciešams, ir 12% no kopējā valsts budžeta. No kā novirzīt? No kā novirzīt? Kam atņemt, jūs jautājat? Jā. Un tas laikam nebūs jautājums tieši man, jo tas, ko es varu parādīt, ir naudas apjoms, kas ir nepieciešams veselības aprūpei. Redzot to, cik ir sarežģīti veikt šādas lietas, otrs ir nu, meklēt, kur ir iespējams iegūt jaunu naudu, tā var teikt. Un tas ir skatīties uz nodokļu sistēmas izmaiņām, jā. Rutkas, es mums tad par nodokļiem un pārbīdēm runājot, nu, ja mēs pieņemam, ka valdība izvēlās šādu versiju, jūs redzat, kuri nodokļi varētu būt tie, no kuriem potenciāli kaut ko varētu ņemt mums? Es teiktu, kurā pirkstā gribi sāpēs vienalga, jā, un šobrīd apstākļos, kad ārējā vīde ekonomikā ir gaužām nelabēlīga, mūsu ekonomika faktiski stāv uz vietas, un ja mēs vēlamies redzēt ekonomikas izaugsmi pārskatāmā nākotnē, tad tas ir atkarīgs tikai no mums pašiem, jo skaidrs, ka nebūs brīnuma nuviņa, ka pēkšņi ārējā vīde uzlabosies un nauda ekonomikā ieplūdīs tādos apjomos, kā tas bija pirms krīzes periodā, un mums būs vienkārši garantēta izaugsme. Tā nebūs. Mums pašiem būs jāveido savu konkurētspēju, lai mēs varam izcīnīt savu vietu ārējos tirgos, lai mēs varam veiksmīgi konkurēt un lai mūsu ekonomika varētu attīstīties. Tādēļ es teiktu, ka šie jautājumi ir pietiekoši svarīgi. Un, teiksim, atbildot uz jautājumu, kā, es gribētu teikt, ka arī ne Pasaules veselības organizācijas, ne OECD eksperti nesniedz atbildot uz jautājumu, kā viņi pateica, ka ir valstis, kas var nodrošināt šos 12-14% no kopējiem izdevumiem, bet, manuprāt, tas bija ļoti fragmentāts skatījums, viņi apskatīja tikai veselības aprūpi. Iespējams, ja mēs palūkoties dziļāk tajās valstīs, varbūt, kas ir arī nabadzīgas valsts, bet kas spēja nodrošināt veselības aprūpē 12% no budžeta izdevumiem, viņi acīm redzot
nefinansē kādu citu jomu un kādā citā jomā ir problēmas. Tā kā tas ir ļoti komplekss jautājums, un es gribētu teikt, ka resursu ierobežotība ir pietiekoši liela mūsu gadījumā, un nav mums brīvās naudas, lai veselības aprūpes sistēmu finansējumu no budžeta palielinātu par vairākiem simtiem miljonu īsā laika periodā. Un tāda brīnuma ir jāsaprot, ka nenotiks. No otras puses arī mūsu nodokļu sistēmā nav īsti vietas, kur mēs varētu ierūmēt pietiekoši būtisku nodokļu palielinājumu, kas spētu nodrošināt šo finansējumu veselības aprūpei. Un, kā es minēju, iezīmē tikai mazu daļiņu no nodokļu, kas veido pavisam nelielu daļu no nepieciešamā veselības aprūpes finansējuma, nav nekāda jēga, jo tas nemaina lietas pēc būtības. Ja tādēļ šeit ir nepieciešama kardināla risinājuma. Lūkšu varbūt no darba devēja viedokļa, nu, ja ir runa, ka potenciāli varbūt būtu vajadzīgi kādi jauni nodokļi. Vai ir kaut kādi nosacījumi, pie kuriem, piemēram, darba devēji būtu gatavi uz šādu nodokļu pieaugumu parakstīties? Es domāju, ka ir ļoti labi, kad vien vairāk tiek runāts, kad jautājums, lai papildus veidot piesaist naudu veselības nozarei, ka tas jāveido šī saruna kopā ar nodokļu sistēmas arī reformēšanu un skatījumu uz nākotni vidējā termiņā. Mūsuprāt, no darba devēja viedokļa, darbspēka nodokļa ir lieli Latvijā, un drīzāk būtu jāiezīmē varbūt daļa no darbspēka nodokļiem, kas tiek novirzīts varbūt veselības nozarei, tā skaita obligātai veselības apdrošināšanai, bet pamatmērķis tik un tā būtu Latvijas iedzīvotājiem, tīpaši darba ņēmēji uzvedības mājiņu un attieksmē pret nodokļiem, jo, kā mēs atkal visi zinām, tad stāsts par nedeklarētiem ienākumiem, ja pelēko ēnu ekonomiku, tie ir ļoti lieli. Nu, ja tad ir šie nedeklarēti ienākumi, ir vairāk kā miljārds, un ja mēs šo vairāk kā miljārdu apliktu kaut nedaudz nodokli, tad varbūt tās tie 200 miljoni atrodas, varbūt pat 300 miljoni atrodas. Tad ir jautājums vēlreiz par uzvedības maiņu un kura sistēma dod priekšnoteikumu šai uzvedības maiņai vislabāk. Tā noteikti būtu prioritāte no darba devēja viedokļa. Čakšmans, jums bija komentārs. Es piekrītu tam, ka ir svarīgi, kādā veidā mēs motivējam uzvedības maiņu, jo tas ir viens no sarežģītākajiem gan pašā ārstniecības vidē, gan iedzīvotāju vidē attiecībā par savu veselību. Bet man bija vairāk jautājums, tad, ja mēs runājam par to, ka iedzīvotājs izņem no sava maka, tiešā veidā samaksājot, tad tas neskaitās nekāds maksājums. Tas skaitās maksājums, iedzīvotājs jau šobrīd maksā, bet atšķirība ir, kad maksā slimais un maksā ļoti daudz, ko viņš nevar atļauties, un tādēļ viņam veselības aprūpe nav pieejama. Ja tas būtu, ja šie maksājumi būtu izlīdzināti caur apdrošināšanas sistēmu uz visu sabiedrību, tad cilvēks var atļauties apmeklēt ārstu, šo cilvēku skaits būtiski pieaugtu Latvijā. Jā. Vēlreiz es gribēju papildināt, ja mēs iedomājamies, ka mēs vēl vairāk varam apgrūtināt baltu ekonomiku papildus nodokļiem, tad šī kropļotā konkurence vēl jau vairāk sāsināsies. Mēs varam pazaudēt vēl vairāk šo baltu ekonomiku. Viņa attīstības spēja noteikti samazināsies pret pelēku ekonomiku. Vai tiešām mēs to gribam? Behmans kundze, klausoties argumentus attiecībā uz veselības ministrijas piedāvājumu, jūs saskatat efektivitāti iespējumu šādā modelī? Nu, es saskatu tā, ka jebkurā gadījumā cīnīties par to, ka veselībai ir jānovirz vairāk naudas no budžeta, tas ir pirmais jautājums un pats svarīgākais, bet ņemsim vērā to, ja mēs arī, ja veselībai būtu šie 12% no budžeta, tāpat ar to nepietiks. Es domāju, ka tas ir pirmais solis, ar ko ir jāsāk, jo to iesaka arī visi starptautiskās institūcijas, bet tad nākamais būtu sanākt droši vien visiem tiem, kas jau šobrīd piedalās arī veselības pakalpojumu apmaksā, sanāk kopā un tomēr strādāt un attīstīt tālāk šo modelu. Jo mums jāskatās arī absolūtos skaitļos, relatīvie skaitļi jau ļoti vienkārši izskatās 12% Vācijā vai 12% Latvijā ir pilnīgi atšķirīgs cipars. Un tehnoloģijas mums maksā tikpat, cik Vācijā, zāles maksā tikpat, cik Vācijā, bet nu, ko tad mēs gribam? Tāpat šis nedos ilgtermiņa spēju sistēmai, teiksim, finansēties. Reval kungs no sistēmā darbojuši uzņēmumu viedokļa veselības ministrijas piedāvājums. Jā, es arī gribētu mazliet parunāt par priekšrocībām un riskiem šobrīd. Ja mēs runājam par priekšrocībām, tad tā būtu varbūt savā ziņā lielāka prognozējumība, spēja caur šādu finansēšanas organizāciju realizēt arī veselības politiku,
kaut kādi, kas arī ir svarīgi, kur nāk dažādas lietas, kas mums ir svarīgi, prevencija, profilaks un tā tālāk. Lūk, savukārt, ja runājam par riskiem, tad, protams, ir tomēr jāatcerās, ka šāda organizācija varbūt tomēr politiski ietekmējama. Noteikti atrastos kaut kādi krustēvi, kas varētu traucēt, un jau Čakšu kundze pats pieminēja, ka viņai tomēr brīžiem tiek mazliet nu, neizlaustas, bet uši pieturētais rokām, ka to nedrīkst aiztikt, tam nedrīkst atņemt, šo slimnīcu neslēgsim. Un tam līdzīgi, protams, ka šāda riska kā pastāv, vienmēr būs kādi krustēvi un krustmātis, kas mēģinās ietekmēt varbūt tādu procesu, kā piemēram struktūrālās reformas, kurām jānotiek paralēli. Ja mēs runājam par finansēšanas reformu, paralēli ir droši vien jāturpina šīs struktūrālās reformas, tik lielā mērā viņas notiks. To laiks rādīs. Pasaules banka ir uzmetusi galdā kārtējo plānu, ja, kur tagad ir jāizšķirās, ko var to darīt. Un tā, vienlaicīgi ir vēl, ja es mazliet tomēr uz to blakus tēmu, kas te izskanē, kur ņemt tos resursus. Tā ir milzīga sarežģīta politiskā izšķiršanās, un tas ir politiķu ļoti grūtais uzdevums. Es nezinu, kā viņi to atrisinās, bet es neesmu politiķis, un es varu varbūt drošāk pateikt to, ko citi baidās šeit runāt. Atgriežamies vēlreiz pie budžeta proporcijām, pie šiem 12%, kurus mums ļoti pārliecinoši parādīja Pasaules veselības organizācija. Tas bija galvenais message. Civilizētām valstīm, kaut cik civilizētām, ne mazāk kā 12% no budžeta. Tas nozīmē to, ka šīs dienas otrajā daļā varbūt ir jāparunā par struktūrālām reformām, piemēram, izglītības sistēmā, kura iespējams ir viena no tām, kas ir tad savā ziņā pārfinansēta. Arī Rimšīts kungs šorīt no rīta tam mazliet pieskārās, ir indikātori, kas to rāda, tas ir skolnieku skaits pret skolotājiem un dažādas citas lietas, un ļoti izvērsta infrastruktūra, kas ir dārga, un kur nav notikusi būtiskas reformas. Savukārt krīzes laikā veselības aprūpes sistēma, tas gan Rutkas kungs to izlaida, bet bija būtiska reforma krīze, mums piespied reformēt sistēmu struktūrāli. Tika aizvērti un transformēti ļoti daudz medicīnas centru. Viņi vairs nav, un tā vietā tika stiprināta netikamā palīdzība un pacientu plūsmas uzbūvētas uz universitātes un reģionālajām slimnīcām, kas pēc būtības ir pareizi. Diezgan līdzīgi varētu rīkoties ar izglītības sistēmā, domājot par, nezinu, skolēnu transportu sistēmas attīstību, kas ir skolas autobuses, un varbūt viņas vēst uz lielākām skolām ar augstāku un kvalitīvāku izglītību. Tādā veidā palīdzot mums. Tad avots reformas citās jomās paralēli veselības nozarei. No acīm redzot, jo darot to, mēs varbūt varam nonākt arī pie tā, ka ir iespējams kaut kādas budžeta proporciju pārdales, kas vēlreiz ir ļoti sāpīgs un arī politiski ārkārtīgi sarežģīts jautājums. Ja politiķi droši vien viņam atceļās stāstu no šiem maniem stāstiem, ja viņi redz ielās skolotājs, tas ir pilnīgi skaidrs, bet no tieši tāpēc tas nāk no manas puses, jo mutis, jo es to drīkst teikt. Jā, Čakšu. Es varbūt pavisam īsu komentāru, tas, ko Behmans kundze teica, ka 12% līdz galam nav pietiekami un ka tā summa atšķirās Vācijā un Latvijā, un tā ir absolūta taisnība, bet tanī brīdī mēs esam proporcionāli ielikuši tikpat, cik citās valstīs, kas arī sevi uzskata par Eiropas Savienības valstīm un OECD valstīm, nu jau tā ir viena lieta. Otrs, protams, ka mēs esam pieraduši pie ļoti augstas kvalitātes veselības aprūpes pakalpojumu patiesībā par ļoti mazu valsts samaksu un daudz maksājuši paši klāt. Līdz ar to šobrīd tai proporcijai vispirms ir jābūt kārtībā un tad sākārtojot šo pakalpojumu ir jāiet uz priekšu. Man liekas, ka tas tās par pārvaldību ir ļoti, ļoti svarīgs un tas ir tas, ko mēs šobrīd daram. Jā, tas ir ļoti grūts darbs. Vēlam veiksmus visnotaļ ar šo. Diemžēl mums panelim atvēlētais laiks neizbēgam tuvojas noslēgumu. Mums būtu jāatvēl laiks, un mēs atvēlēsim laiku arī jautājumu atbilžu nelielai sesijai gan, gan šeit zālē, gan palūkošu, kas sarakstīts Twitterī. Bet vispirms es gribētu dot vārdu arī Latvijas medicīnas studentu asociācijas pārstāvim Rudolfam Vildem, kurš ir izteicis vēlēšanos komentēt. Jā, lūdzu. Godātais valsts prezidentkungs, cienījumie eksperti, Latvijas medicīnas studenta asociācija pilnībā atbalsta reformu nepieciešamību gan finansēšanas modelī, gan pašā struktūrā, kā šie pakalpojumi tiek nodrošināti. Taču mēs uzsveram, ka jaunajam modelim ir jābūt iekļaujošam un solidāri apmaksātam.
Tāpat uzskatām, ka neatkarīgi no izvēlētā modeļa veselības aprūpē ir jābūt politiski noteiktai par prioritāti. Jo, kā mēs redzējam, te ir tas apburtais loks, ka aprūpe nav pietiekama, veselīgie dzīves gadi ir mazi, iesaist tautainiecībā slikta, no tā cieš nodokļa politika un tāds apburtais loks griežas un griežas. Un bez politiskās gribas to nu nekādi nevar pāraut. Un tāpēc mūsu aicinājums būtu neatkarīgi no izvēlētā modeļa tiekties vismaz uz šiem Pasaules veselības organizācijas rekomendētajiem 12%. Jo nav pieļaujama līdzinājā situācija, ka 25% iedzīvotāji tieši grupā ar zemākajiem ienākumiem nav griezušies pie ārsta vajadzības gadījumā. Un pamatojoties uz minēto, mēs prioritāti atbalstām veselības ministrijas piedāvāto modeli, jo tas nepieļauj pakalpojumu grozu fragmentāciju un ir solidāri apmaksāts. Tajā pašā laikā mēs saprotam, ka ar esošo naudu un pārdali un atņemšanu var nepietikt pilnvērtīgai veselības aprūpes sistēmas finansēšanai un runājot par iemaksām, kas tiktu vai nodokļu veidā vai polises iegādes veidā ņemts no iedzīvotāju maciņa, mēs uzskatām, ka tam būtu jābūt noteiktām procentāli no iedzīvotāja konkrētā ienākumiem. Un neuzskatām par vēlamu situāciju, kad tiek noteikta fiksēta iemaksa absolūtos skaitļos, jo pagājušā gadā 19% mūsu valsts iedzīvotājs saņēma minimālo algu vai par to zemāku algu mēnesī. Paldies! Mums tiešām ļoti ierobežots laiks. Tas būtībā arī bija tas, ko es vēlēju teikt. Paldies. Lielas jums paldies par šo viedokli. Kādi jautājumi zālē? Jā. Jā, paldies. Valdis Kēris, veselības un sociālās aprūpes darbinieku arodbiedrības priekšsēdētājs drīkstu. Man divi jautājumi Rutkasts kungam. Kāpēc jūs esat savā prezentācijā iekļāvis vairākas nepatiesas un nepārbaudītas apgalvojumus? Pirmais jautājums. Un otrs jautājums. Jūs varētu kāpēc, precizēt, kādus, lai būtu vieglāk. Atsmirkuli. Otrs jautājums. Kāpēc pēc tam, kad jums vairāk kārt iepriekšējo diskusiju laikā par to tika sniegta informācija, jūs to neesat koriģējis? Jums ir izpratni, par kuriem jautājumiem, par kuriem faktiem ir runa? Nē, nu es domāju, ka vajadzētu precizēt, Kerkungs, jo... Apgalvojums par to, ka nav veselības aprūpe caurskatām. Ar ko jūs to pamatojat? Jūsu materiālā, izdales materiālā un arī prezentācijā ir... Atsauce par valsts kontroles ziņojumu 2011. Gada. Paldies par Piekoties Eiropas komisijas rīkotā pasākumā, mēs jau noskaidrojām, Paldies ka valsts kontrole... Jūs lūdzāt precizēt. Kerkungs, es varbūt atbildēšu. Valsts kontrole izsakojusi finansējumam līdz pēdējam santīmam. Un viņas konstatētā problēma Kerkungs, lūdzu, ir tā, jūs uzdevāt jautājumu, ļausim atbildēt. Kerkungs, jautājums ir skaidrs, es atbildēšu pavisam īsi. Pavisam īsa atbilde, pēc vienas no diskusijām, kur jūs norādījāt tieši to pašu un citējot valsts kontrolas ziņojumu, ka tur viss ir kārtībā ar finansējumu kontroli, nes kāpēc valsts kontrola savā oficiālā Twitter kontā visai Latvijas sabiedrībai pateica, ka jūs melojat. Un kad valsts kontrolas ziņojumā tas tā nav rakstīts. Bet es varbūt... Es tomēr... Mums... Es, ja es varētu komentēt, melošanas epizode ir par citu lietu, ko norādīja valsts kontrole, bet runājot par caurskatāmību finansējumu, tur gan man jāpiekrīt Kerkungam, ir katra iedzīvotāja saņemtie valsts pakalpojumi, ir izsakojami līdz personas kodam un līdz pēdējiem centam, un tur sēž Nacionālā veselības dienas direktora, kur to var apstiprināt. Tas, ka lēmumu pieņemšana nevienmēr ir caurskatāma, tam es jums piekrītu, bet finansējuma plūsma ir perfekti caurskatāma, un tajā nevar gan pārmest mums. Paldies, liels jautājums bija šeit. Jā. Tā sanāk trešā rindulē. Paldies, Jānis Birks, Latvijas jūras medicīnas centrs. Es gribu pateikt paldies Latvijas bankai, ka pirmo reizi īstenībā ir tāds visaptverošs pētījums. Pie tam šis pētījums ir veikts un
tiek uzturēts sabiedrībā šis dialogs. Šobrīd mēs tiekamies, mēs meklējam pareizos risinājumus, jo es domāju, ka šī aktivitāte no Latvijas Bankas puses stimulējusi arī ministriju. Bija pagājuši nedēļa bija savu konferences, kur piedalījās atzīt pasaules veselības eksperti un OECD eksperti. Bet tomēr, tad obligātās vēstības apdrošināšanas maksājums, pie kādiem nodokļiem jūs viņu attiecināt, jeb nodevām, jeb kur jūs viņu liekat? Jo savā referātā, Rutkas kungs, jūs minējāt arī to, ka darbspēka nodokļus mēs nedrīkstam paaugstināt. Ja, paldies par jautājumu. Tas, protams, ir jautājums, kā mēs to definējam vai nedefinējam, bet, man liekas, viena būtiska atšķirība no nodokļa iedzīvotāja līdzmaksājuma ir sekojoša. Nodokļu gadījumā lēmumu par šī nodokļa izlietojumu pieņem valsts. Līdzmaksājuma gadījumā lēmumu faktiski par šī finansējuma izlietojumu pieņem pats cilvēks, un viņš var izvēlēties, kura apdrošinātāja piedāvājums viņam vislabāk atbilst, un kur viņš uzskata, kurš apdrošinātājs viņa vietā visefektīvāk šo naudiņu spēs iztērēt, un viņam sniegs viņam piemērotākā un labāko pakalpojumu grozu. Ja. Tā kā tā ir tā būtiskā atšķirība. Skaidrs, ka tas būs papildus maksājums iedzīvotājiem, bet iedzīvotājiem būs arī lielāka iespēja pieņemt un ietekmēt šos lēmumus. Šeit ir daudz jautājumu no šīs sistēmas viedokļa. Twitterī viens pavisam ļoti cilvēcīgs jautājums. Kāds būtu sekas, ja iedzīvotājs nenopērk obligātās veselības apdrošināšanas polisi, atsak viņam ārstēšanās pakalpojums, tad varbūt var vēlreiz ieskicēt, kas tad pienākās tajā gadījumā, ja šādas polises nav, ja mēs pieņemam, ka tiek ieviesta obligāta veselības apdrošināšana. Ja tanī brīdī tas nozīmē, ka iedzīvotājiem tiek sniegta tikai neatliekamā palīdzība, tātad dzīvību nodrošinoša palīdzība. Un tāds labs piemērs laikam ir tam, ja jums nogriež pirkstu, tad tanī brīdī aptur apsiņošanu, vai ja jūs nokrītat, jūs pieceļ un vēl ir atkal tālāk. Jā, ja vēl jautājumi no zāles. Varbūt es pavisam īsi, ja es varu piebilst, ka valstīs, kurās ir šī obligātā veselības apdrošināšana, faktiski 99,9% iedzīvotāji ir arī apdrošināti, un visiem ir šīs apdrošināšanas polises, un viņš šos veselības aprūpes pakalpojumus saņem. Jā, jautājumi? Jā, šeit nav. Labdien, Olavs Liberi, manas plastiskais ķirurgs slimnīca Upuru klubs. Man ir 300 eiro gadā, es gribu nodzīvot vēl 8-10 gadus. Bet jautājums ir par šo te launas līdzekļu koncentrāciju, kur nauda hospitāliem pakalpojumiem iet uz lielām slimnīcām. Mēs redzam šīs te sekas no tā, ka no tirgus un no MK noteikumiem ir izmest ārā mazās slimnīcas, privātās slimnīcas reāli. Valstī ir palikuši divas slimnīcas, Rakus un Stradiņa. Ja jums ir kaut kāda nopietna problēma, es runāju par nopietnu problēmu, jūs nonākat vai no vienā vai otrā slimnīcā. Kāds ir jūsu jautājums? Jautājums, tas ir komentārs. Komentārs ir, ka vajag atvērt tirgu un ļaut privātām slimnīcām, jebkurām slimnīcām, kas atbilst kritērijiem, startēt šajā te marketā, jo citādi mēs nonākam tajā situācijā, kur ir divi monstri, kas realizē to medicīnu, apmēram kā padomu laikā, Moskvičs un Zaporožets. Un, jā, ja mums būs vairāk naudas, tā medicīna būs. Paldies. Jā, veselības ministrē. Man liekas, ka šajā diskusijā visvairāk mēs esam aizmirstuši, ka mēs runājam par saviem iedzīvotājiem vai par cilvēkiem, kuriem ir vajadzīga veselības palīdzība. Jo šis nav stāsts par to, kā sadalīt tirgu starp valsts vai privātiem uzņēmējiem. Un man ļoti gribētos, lai tajā diskusijā mēs padomātu par to, ko tas nozīmēs iedzīvotājiem, kā viņi saņems palīdzību, kas viņiem būs jāmaksā, un vai viņi tiešām nodzīvos vairāk dzīves gadus, vai mēs tikai te runājam par to, kurš saņems tagad to lielo naudu un kuras slimnīcas atbalstīs. Man liekas, ka mēs sajaucam to galveno diskusijas tēmu, tad sajaucam gan. Paldies. Mēs iesim tālāk. Jā, lūdzu, cirds. Ingrid Zircen. Man vispirms komentārs, tad jautājums. Komentārs par to, ko piedāvā banka, protams, ir ļoti labi veikt analīzi, par ko paldies.
bet ir vairākas iebildes un vairākas problēmas. Pirmais, tas, ko jūs piedāvājat, šodien eksistē. Katrs mēs apdrošinām brīvprātīgi savu veselību. Es apdrošinu par 425 eiro un saņemu to, kas man par to pienākās. Un lielākā šī brīvprātīgās apdrošināšanas daļa ir līdzmaksājums, pacienta iemaksas un vispārējais. Lai apdrošinātu pakalpojumu, šai polisē ir jāmaksā vismaz 3 reizes vai 4 reizes vairāk. Līdz ar to, ko mēs iesākam, ja šī attiecīgā polise maksā tādu summu, bet pieņemsim pat 25 eiro. Ja jūs paņemat nost valsts apdrošinātos, tas ir bērni, pensionāri un maznodrošinātie, tad paliek apmēram puse no patreiz strādājošiem 890 tūkstošiem, un valstī ir par saviem apdrošinātajiem jāsamaksā 450 miljonu, ko jūs nepasakat. Jo jūs sakat, miljonus samaksās katrs 300 eiro un būs 300 miljoni klāt, bet valstī ir jāapdrošina visi atbrīvotie. Līdz ar to šis modelis nav realizējams. Tālāk par to, ko var darīt, ļoti konkrēti un skaidri, prezidenta kungs teica, ir politiska griba. Šodien mums ir pārfinansētas 4 nozares. Nākamā prezentācija, bankas prezentācija parāda, ka mūsu izglītība ir pārfinansēta apmēram 2,5-3 reizes salīdzinot ar pārējām Eiropas valstīm. Pašvaldībām budžeta pieaugums šogad vienkārši uz budžeta pieaugumu ir 93 miljoni. Tad skaidri pasakam, iezīmējam valsts nodokļu daļu nepaaugstinot nevienu nodokļu, paņemot piemēram 3% valsts daļu iedzīvotāju ienākuma nodokļu plus 3 vai 5% no pašvaldību šī ienākuma daļas. Noņemam nost pašvaldībām divas funkcijas. Viena no tām ir veselības pieejamība, kura tiek realizēta ar šīm milzu infrastruktūras ieguldījumiem. Un pasakam arī to, ka izglītībā šīs 9 un 10 un 15 bērnu skolas nav jāfinansē un tas noņemam šo funkciju nost. Tas jā, bet tā ir atbilde. Jā, jo tad, kad mēs iesniedzam, piemēram, veselības ministrijā vēlmi finansējumam, reāli, ja ir politiska griba, kāds ir lēmums, jo budžeta sagatavošana ir šodien, un mums jāpanāk 2% pielikums veselības budžetam kopumā, bet atbildi, es šodien esmu 5. Konferencē, atbildi nav bijusi nevienu reizi, ko tad ar politisko gribu mēs darīsim budžetā uz nākamo gadu? Es domāju, ka skaidrs, ka koncepcija pēc būtības ir skice, un lai ieviestu apdrošināšanas sistēmu, skaidrs, ka ir jāiegulda pietiekoši liels darbs, kā es minēju, definējot grozu, veicot aprēķinu par izmaksām un veidojot visu pārējo nepieciešamo sistēmai, nepieciešamo infrastruktūru. Es domāju, ka mēs no savas puses esam gatavi līdzdarboties tajā darbā, ja ir, kā jūs minējāt, šī politiskā gatavība apsvērt kaut ko tamlīdzīgu. Un arī mēs neesam slēpuši, arī esam minējuši, ka iespējams sākotnēji sistēmām vajadzēs paredzēt arī papildus, teiksim, tādu fondu, kur ir līdzekļi neparedzētajiem gadījumiem. Jo skaidrs, ka uzreiz tādu sistēmu, teiksim, uztaisīt, lai viņi strādā, lai viņi pilnīgi nokalibrētu un atregulētu un strādā pilnīgi perfekti, nebūs iespējams kaut ko acīm redzot, mēs neparedzēsim, kaut kur naudiņu pietrūkst. Un skaidrs, ka šī naudiņa būs jāparedz papildus tādā riska fondā. Ja? Bet tas ir šis darbs, ja ir politiska, kā jūs minējāt, ja ir politiskā griba un iet šajā virzienā, tad tas viss, manuprāt, ir diskutējams, strādājams un atrisināms. Ja? Bet jautājums ir, šobrīd, man liekas, jautājums ir par to, kardinālo izšķiršanos, vai nu mēs dodam vienkārši vairāk naudas sistēmā un ticam, kad administratīvi mēs viņu sakārtosim, neskatoties uz iepriekšo gadu pieredzi, ka mums tas nav īsti veicies. Es atceros, kad es biju jauns ekonomists 2002. Gadā sāku strādāt Latvijas bankā. Viens no pirmajiem uzdevumiem man bija jāpiedalās ar kolēģiem un jāveido prezentāciju par to, kā Latvijā plānots ieviest e-veselības sistēmu. Šobrīd mēs varam lasīt valsts kontrolas ziņojumos, cik naudu ir iztērēta šīs sistēmas ieviešanai, bet sistēma de facto nedarbojas. Nav mūsu kvalitīva e-veselības sistēma. Paldies. Vai nu tad ir tas otrais variants, tad mēs veicam šīs sistēmiskās izmaiņas un liekam galvas kopā un strādājam, kā mēs varam mainīt sistēmu, lai viņa darbotos efektīvi. Ja, man liekas, tā ir tā lieta. Paldies par šo politisko gribu, kuru sola, ka viņa ir un būs arī attiecībā uz veselības reformēšanu. Čakškundze, tad jautājums par to uz nākamo budžetu, tas ir pavisam tuvu, es pieļauju, notiek dažādas konsultācijas, komunikācija arī ar citām ministrijām, kas tad ir tas, ko mēs reāli nākamajā
nākamā gada budžetā attiecībā uz šo reformu varam sagaidīt? Nu, man diemžēl jāsaka, ka es laikam par vēlu sāku strādāt, lai uz šo budžetu spētu dabūt klāt 2%. Jā. Bet man liekas, tā svarīgākā lieta, ka šobrīd mēs visi runājam par 12% un ļoti skaidri saprotam, kādām izmaiņām ir jānotiek budžetā. Es vairāk runātu atkal par to, ka ir jānotiek šīm sistēmiskām izmaiņām, un tur es pilnīgi piekrītu Rutkastu kungam, un es viņu publiski varu aicināt savā komandā palīdzēt tieši izstrādāt to, lai mēs precīzi zinām, kas ir pakalpojums atturšs, kādas ir cenas, kā strādā šī e-veselība, un kāds būs pakalpojums sniedzēju tīkls, lai tālāk jau ietu uz to, lai pacienti saņemtu pietiekami labu veselības aprūpi. Diemžēl, nu, pat jau esam mazliet pārsnieguši mūsu panelim atvēlēto laiku. Protams, ka šī ir tēma, par kuru varētu diskutēt vēl un vēl. Tas ļoti kodolīgi savēlkot kopā par to, ko mēs šodien runājām. Tad, ja mēs raugāmies uz bankas modeli, daudz priekšdarbu dažādās sfērās, gan privātajiem, gan valstiski. Ja raugāmies uz veselības ministrijas piedāvājumu, tad nu, šobrīd lielākā neskaidrība ir, kā šo vēlmi palielināt finansējumu reāli īstenot, no kuriem nodokļiem ņemt nost. Saprotams, ka šobrīd par to nav līdz galam skaidrības, bet tā pozitīvā ziņa ir, manuprāt, situācijā, kad mēs esam sasnieguši kritisko masu problēmām veselības sistēmā. Visas šīs debates, visas diskusijas, kas pēdējā laikā ir, man liek cerēt, ka mēs drīz vai varbūt jau esam sasnieguši kritisko masu arī risinājumu meklējumos, kas pavisam drīz cerams līdz plānotajiem 18. Gadam rezultēsies labākā pieejamākā finansējuma bagātākā veselības aprūpes finansējuma modelī. Paldies jums visiem. Paldies panelim. Paldies.